Sadarbības grupas ietvaros, pieļaujamā vilku medību apjoma administrēšana, nu un arī jau iesūtītie jautājumi atbildes, kā arī priekšlikumi un arī šīs semināra laikā iesūtītie jautājumi un atbildes uz tiem. Jautājumus varēs uzdot tikai čatā, rakstveidā. Mans lūgums būtu varbūt nesteigties ar jautājumiem, jo iespējams jau ar iesūtītajiem jautājumiem un atbildēm uz tiem jau tiks atbildēs arī uz jūsu jautājumu, tāpēc varbūt nogaidat un tā, ka pienāks jau jautājumu atbildes priekšlikumu sadaļa un ja tur tiks atbildēs, jums nebūs jāuzdot jautājumus atkārtoti un mums būs vienkāršāk arī pārraudzīt šo semināru. Tad es došu vārdu Alīnei Čeksterei, kas ir pārstāv medicinas izstrādes grupu. Viņa pastāstīs par jaunākām izstrādēm mobilē lietotnē Mednis un arī par ikdienas padomiem medņa lietošanā. Tad Alīna pārņem ekrānu. Jā, paldies, Gunti. Nu, tad pa pirmo punktu man īsti nav rādīt, es izstāstīšu par izstrādēm, pie kā mēs tagad darbojamies un kas mednī tuvākajā laikā ir sagaidāms, tad viena no lietām, ko es arī pēc tam nodemonstrēšu, kad pāriesim pie demonstrācijas un arī atgādinājumu par sadalu licencēm, tad iespējams tie, kas varbūt nepamanīja, tad es pievērsīšos kā maija versijā, kas pavisam nesen mums bija. Tur arī daži uzlabojumi nāca klāt, tai skaitā, piemēram, ja ir vairāki iecirkņi, tad lietotājiem, nu tad jāpiemirsās, piemēram, pārslēgties starp šiem iecirkņiem, tad lietotne brīdina, kā atrodas piemēram ārpus iecirkņa, jo kaut kāda līdzīga jautājuma ir ienācis tajā jautājuma sesijā, to es vēl visu parādīšu pie demonstrācijas, bet par jaunām izstrādēm tas, kas tuvākajā laikā plānojam augustā izlaist nelielu versiju, tur primāri lietotne palīdzēs stirnu norakstīšanu, tādā ziņā, ka mēs papildināsim ar validācijām, lai nenotiktu kaut kāda cilvēciska kļūme, ja, nu, piemēram, izvēlās stirnu āzi, bet mēģina norakstīt mātīti vai nu, kaut kāds nelogiskās pēc vecuma un dzimuma norakstīšanas pret izvēlēto licenzi, tad nāks papildinājums, lai arī lietotne paseko līdzi tām izvēlēm un laicīgi pabrīdina, lai pēc tam nav kaut kādas neizpratnes par norakstīto tieši stirnām. Tas būs viens no jauninājumiem, pie kā mēs tagad arī strādāsim un augustā plānojam šādu versiju izlaist. Tad arī pie sadales un licenču sadales formas tur, kam principā šodien visvairāk veltīsim laiku, tur plānojās, ka vēl smalkāks sadalījums būs, ko varēs redzēt, kas ir izsniegts no VMD, kas ir apmaksāts, neapmaksāts. Šobrīd tās divas pozīcijas nebija izcirs, nu, tā kā redzamas lietotnes pusē, cik ir kopējais skaits un no tā apmaksātas licens, jo šobrīd to Mednis operē tikai ar pieejamām apmaksātām licencēm, bet tad nāks papildinājums ar uzlabojumu, lai arī visas šīs pozīcijas tiek vizuāli atrādītas pie sadales. Nu, tad tie lūk tādi pavisam tuvie plāni, kas mednī būs, bet bez šī visa mēs aktīvi darbojamies pie dzinēju medību moduļa un viss, kas saistīts ar dzinēju medībām, un tad tā arī ir tā lielāka izstrāde, pie kā mēs strādājam, un tad kaut kādas pirmas aprobācijas plānojam rudenī, bet nu, par versijas laišanas brīdī ne šobrīd pārāk gru teikt, bet jā, tā ir tāda vislielākā izstrāde, pie kā mēs tagad arī darbojamies. Tas lūk viss no tā pirmā punkta, kas mums ir jauns izstrādes pusē un pie kā mēs strādājam, bet tagad gan es secīgi pāriešu jau uz demonstrāciju un uz medni.
lai jums šī semināra mērķis ir jums parādīt un atsveidzināt zināšanas, varbūt par kaut kādām jau zināmām jums sen lietām. Vairāki mednieki gan jau šajā sezonā medņa pilno funkcionalitāti tikai sāks izmantot, tāpēc šīs seminārs arī bija plānots, lai tajā brīdī, kad parādās jau limits, tad līdz šim bija tikai nelimitētas sugas, tad, kad parādās limits, lai jūs visi jautājums, kas ir šobrīd aktuāli šeit varat uzdot, mēs parādam un jums nav kaut kādas lieki pārpratumi mednes lietošanā. Pavisam īsi tas, ko pieminēja par maija versiju, tie, kas iespējams nemanīja un atkārtot vēlreiz atgādināšu visiem, ja kāds ir no klātesošiem, kas vēl nav aktualizējis savu mednes versiju, tad pārliecinieties šeit zem profila augšā, kad jūs izvēlaties to cilvēciņu sadaļā par, tad nedaudz var aizbīdīt atkal, sadaļā par lietotni, apakšā pašā, kad jūs izvēlaties, jūs varat paskatīties, kāda jums ir aktuāla versija. Tā jā, ļoti lēni man no telefona iet. Tad šobrīd aktuāla ir 2.3.0 versija, tā ir pati aktuālākā, līdz ar to, ja kādam tomēr vēl joprojām ir 2.1, 2.2 vai ir arī, diemžēl, vēl senākas versijas redzamas, tad nu, pirmā lieta, kas jums būtu jāizdara, jāatjauno versija uz jaunāko, lai jūs arī visi tās funkcionalitātes uzlabojumus, ka tai skaitā arī kļūdu labojumus, kas bija mednī, lai jūs varētu visu redzēt savā telefonu un jums nekādas problēmas neiestātos. Tad arī ļoti, mēs par to arī aktīvi runājām vēl seminārā, kas bija pavasarī, bet tas no papildus jaunumiem, kas nāca pēdējā versijā pie datu slāņiem, ir ACMS kartie pagasti. Un tad, nu, tur diezgan daudz bija visādi jautājumi saistībā ar šo datu avotu. Tad sākotnēji viņi bija tās pazīmes rēķinātas pret medību iecirkņiem, bet tas nebija tas, kā PVD reģistrē šos datus, jo tie ir pret pagastiem. Tad maijā bija nopublicēta šī ACMS karto pagastu karte. Un tātad tā ir karte, ko mēs saņēmam no PVD. Un te arī, nu, joprojām ik pa laikam tajā jautājuma sesijā ir arī šāds jautājums par ACMS kartām teritorijām, ka, piemēram, pagasts nav ACMS zonā, bet viss iecirknis iekrāsojas tāpat un brīdina par to, ka jūs esat ACMS zonā. Mednie algoritms, kā tiek aprēķināta tā pazīme, jūs tagad paskatieties kartē, nu man šajā piemērā visi tie testa iecirknie iekrīt ACM zonā, tad pilnā pārklājumā, bet ja piemēram šeit, kā jūs redzat, pie ogres, ja man tajā iecirknī, nu tad tur ir tur, nu, izdēlosimies, ka tur, kur Salaspils pagasts un Tīnūža pagasts, ka uz robežas, ka man šis iecirknis ir abos pagastos, bet viens no viņiem nav publicēts, tad nav ACM zonā, un tad medījums arī notika, piemēram, tā pagasta teritorija, kas nav ACM reģistrēts, bet mednis brīdina, ka jūs esat ACM zonā. Tas ir tāpēc, ka jūsu iecirkņi lielākai daļai ir multipārti, nu tad tas ir poligoni, kas sastāv no ļoti daudz dažādām vienībām apkopoti vienā kopīgā poligonā. Un tā pazīme tiek rēķināta pret visu jūsu iecirkni. Tur netiek skaldīts, nu, pa pagasta robežām. Un attiecīgi, ja kādā no pagastā ir tā ACM pazīme, bet iecirknis ir uz robežām, tas arī ierakstās uz visu jūsu iecirkni. Līdz ar to, protams, jums jāskatās uz karti, jo tā tiek lasīta, nu, pēc pagastiem. Un arī tas, kas ir publicēts po PVD, tas ir oficiālais avots, no kā arī skatīties, ir jums obligātas nododamas analīzes vai nē. Tad mednim te ir tikai brīdinājuma raksturs.
Tā kā šeit tas, ka papildus jums avots skatīties, bet noteikti medni nevajag uzskatīt, nu, ja jūs zinat, ka šajā pagastā nav ACMS, tad attiecīgi nevajag uztraukties, kāpēc mednī rādās šāds te brīdinājums. Tad nākamā lieta, kas līdzās nāca, tas jau saistīts, ja esmu vai neesmu izvēlēta iecirknī, tad ja jūs esat biedri vairākos iecirkņos, tad tādi lietotāji MTL sadaļā viņiem pie iecirkņu izvēles, tūlīt viņš pārslēgsies, ļoti ar nobīdīti. Tad šeit pie iecirkņa izvēles, nu tādiem lietotājiem ir lielāks saraksts ar iecirkņiem. Nu, man te testi iecirkņi ir ļoti daudz. Tad šādiem lietotājiem, nu skairs, ja jūs medījat dažādos iecirkņos, var aizmirsties, pārslēgties. Piemēram, es biju puru medību iecirkni, tagad aizbraucu uz pavisam citu, kas arī atrodas cita Latvijas malā. Tad šobrīd funkcionalitāte paredz pēc geolokācijas, tad ja jūs pāriesiet jau uz medību sadaļu un, piemēram, reģistrēsiet medījumu, tad nu, es izvēlēšos mežacūku, tad šeit pašā apakšā ir divi brīdinājumi un tad sarkanā ir tā validācija, bet principā nu, šeit brīdina par to ACM. Teritoriju, ka šīs ir iecirknis, brīdina arī, ka jūsu atrašanas vieta ir ārpus izvēlēta iecirkņa teritorijas. Tātad mednis neliedz jums šādu iesniegumu iesniegt, un tas ir darīts tāpēc, ka nu, bija arī jautājumi, kāpēc mednis ļauj iesniegt, ka varētu iestrādāt validācijas, ka nu jā, es esmu ārpus iecirkņa, ka man tā iesniegšana ir neaktīva. Bet te vienmēr jāatcerās, ka ja medījums ir uz iecirkņa robežas, un jums nostaigā signāls, nu tad telefoni nav precīzes uzmērīšanas ierīces, un signāls var nostaigāt, un jums tīri fiziski iekritīs tā koordināte ārpus jūsu iecirkņa, tad te arī jūs nu, tā kā faktiski esat teritorijā, bet jums neļaus norakstīt, tāpēc, ka ir lēkājošs signāls. Tāpēc te nav stingra validācija uz iesniegšanu, bet brīdinājums gan ir, tāpēc pievērsiet uzmanību tam, ko mednis raksta, un tad šajā gadījumā tā darbība būtu sekojoša. Ja es konstatēju, ka nu, es nepareizā iecirkni esmu, es atgriežos uz MTL, es pārslēdzu uz īsto, šai gadījumā piemēram garšas medību iecirkni, atgriežos atpakaļ uz iecirkni un šeit atkal izvēlos mežacūku. Un arī šeit visos skatos ir iecirkņu nosaukumi. Tad ar zaļo, ja jūs redzat pie nelimitēti dzīvnieki, ir rakstīts, ka iecirknis ir garšas medību iecirknis. Arī pašā formā. Tagad es izvēlos mežacūku. Otra pozīcija ir iecirkņa nosaukums. Nu, tā es tiešām aicinātu rūpīgāk skatīties uz formu, lai jums arī nav vairāk tādi gadījumi, ka jūs iesniedzat medījumu nepareizā iecirknī. Nu, trešā papildus vieta, kur mednis vēlreiz brīdina ir, tad pēc atrašanas vietas šis te zilais brīdinājums, ka jūs esat ārpus teritorijas. Tālūk, tad, nu jā, tad vēl joprojām turpina ik pa laikam parādīties jautājumi par ievainošanas faktu un kā ievainošanas faktu mednī reģistrē un kā vispār pareizi rīkoties, ja piemēram vienā dienā ievainoja un tai pašā dienā vēl blakus mastā nomedīja šādu pašu sugu. Tad šeit viss ļoti vienkārši. Piemēram, nu, mežacūka bija ievainota. Tad es nomedīju, nevis nomedīju, bet ievainoju mežacūku, sarakstīju datus, ka es tur nevaru vēl līdz galam noteikt, kas ir. Tad protams, asins pēdas varu piefiksēt, vai ja tādas ir, un iesniegt. Pie šī iesniegšanas pirmais, kas rādās, jūs redzat
tūlīt tu redzēsi, nedaudz ar nobīdi strādā no telefona. Tā. Nu. Baigi ilgi vienši. Jā, tad pirmais, ko jūs redzēsiet, parādās jauna pozīcija, ievainotie dzīvnieki. Šajā brīdī, no jūsu, nu, ja tas būtu limitētie dzīvnieki, tad ja tā nebūtu mežacūka, bet mežacūka ir līdzīgs princips, jo viņai arī ir markieris. Šeit tiek ierezervēts unikālis markieris, kas vairāk nepiedalās kopējā markieru apritē. Tad šai mežacūka ir savs unikāls markieris un atkārtoti, kad jūs atrodat šo te medījumu, tad nu, pagāja laiks, jūs piefiksējat ievainošanas faktu, ejiet izsekošanā, atradāt, tad jūs izvēlaties jau šo esošo, nevis jaunu, kā viņa nu, tā kā atradāt un sūtat viņu kā nomedīto, bet jūs izvēlaties šo te ievainoto mežacūku, papildināt šo informāciju, nu te jau dzimums ir nosakāms, tad vecumu norādat, kas tas ir, varbūt kaut kādas piezīmes, pievienot fotoattēlu, un tad tas, kas notiek no meģņa puses šajā gadījumā, kad es veikšu iesniegšanu, ar šo pašu markieri nāks atjaunota informācija uz valstsmeža dienestu, ja sākotnē šī mežacūka bija ar pazīmi ievainota, tad tagad pret šo markieri mežacūka atnāks kā nomedīta. Un kā jūs redzat, uzreiz arī šeit formā pazuda tā sadaļa ievainotie, un ja mēs paskatīsimies pie iesniegto vienumu saraksta, tad šeit arī abas pozīcijas redzamas. Tātad 76. Licens markieris, sākumā šī licenze ir kā ievainota, iesūtīta, un pēc tam tā pati tiek iesūtīta kā nomedīta. Tad šeit netiek lietoti divi markieri vai kaut kas tam līdzīgs. Bet te noteikti tas, kā kļūdās mednieki, kas mēdz būt. Pirmais ir tas, ka ievaino un pēc tam nomedīšanas faktu vada vēlreiz, nu tad paliek ievainota un iet otra jau kā nomedīta, markieri ir dažādi un tad, nu, tad tā nav tā pati mežacūka. Tad vēl pārpratumi ir citiem biedriem, kas arī pa laikam nāk uz mūsu atbalstu kā jautājums. Es esmu mājās, nebija medībās un man te parādījās, ka es nomedīju stirnu mežacūku, nu jebkuru dzīvnieku, kas ir iecirkņi medījams. Tātad ievainošanas fakts ir redzams visiem biedriem. Nu, tāda funkcionalitāte darba grupa pasūtīja ar domu, ka izsekošanā nu, tad var piedalīties biedri un iespējams to medijumu neatrotai pašā dienā vai tur pēc dažām stundām vēl turpina skatīties, meklēt nākamajā dienā un kā to nomedīšanas faktu jāatrot cits mednieks, viņš arī var to iesniegt nu, savā biedru vietā, norādot, ka viņš ir atradis un nosūtījis viņu kā nomedīt. Tāpēc tai brīdī, kad kāds no jūsu biedriem ir piefiksējis šo te ievainošanas faktu, tad to redz visi biedri. Par to nav jāuztraucās, ja jums šeit parādās, ja jūs nebijot medībās, bet jums tie ievainoti dzīvnieki parādās. Tad visticamāk, kāds no jūsu biedriem uzreiz netrāpīja tajā dzīvniekā. Kad tas pazūd, tad divi veidi, ja atrod un nosūta, ka nomedīto, tad nu, tik līdz nosūtīts, ka nomedīts, tad arī pazudīs. Vai otrais gadījums, ja dzīvnieku neatrada, nu ir arī tādi gadījumi, tad pēc 14 dienām šīs te ievainošanas fakts pazūdīs no lietotnes. Tad 14 dienas šobrīd ir iekonfigurēts, ka jūs varat redzēt šo te ievainošanas faktu un pozīciju.
Nu, un joprojām ik pa laikam atkal tie pārpratumi par atkārtoto iesniegšanu, kad rodās iesniegtie vienumi kā dubultnieki, ir pie iesniegtiem vienumiem, nu, šeit es nosimulēt nevaru, bet tajā brīdī, kad jums kaut kādu iemeslu dēļ ir kļūda, nu, tad jūs sūtījāt, nebija iespējams tīkls vai ir tie uzturēšanas darbi valsts meža dienesta pusē, par ko brīdina, nu, pasaka, bet skaidrs, ka visiem, līdz visiem tā zīme neaiziet, ka, piemēram, būs uzturēšanas darbi no pulkstens tur 6 līdz 8 un 2 stundas tā iesniegšanas, tad medņa puse var sūtīt, vienkārši nav pretī datubāze, kas to var pieņemt. Un tad jums, ka lietotājiem atnāk kļūdas paziņojums, ka nu, šis medijums viņi nevar pieņemt. Par to nav jāuztraucās. Protams, nu, parasti mēs arī e-pastos uz atbalstu saņemam šādus gadījumus un uz VMD atbalsta e-pastiem nāk, ka nesaņem to markiera numuru. Tajā brīdī, kad nu, vai jums sazinoties ar mums, mēs pasakam, ka viss kārtībā, ka tur bija kaut kāds pārtraukums, ka jūs nevarējat iesniegt. Tas, kas ir jādara, ir atkārtoti. Nu, šeit, kad jūs klikšķināsiet kļūdas gadījumā, te būs poga iesniegt atkārtot, nu, ka vēlreiz mēģināt nosūtīt, tad vienkārši to pašu ir jānosūta. Tas, ko mēdz daži darīt, nu, pārprot, viņi nu, tad notika kļūda, markieris nav atnācis, un turpat mežā mēģina vairākas reizes vēlreiz reģistrēt to pašu medījumu. Un rezultāti saņem to, ka viņam pilns saraks ar nenosūtītiem medījumiem, un tad, kad sistēmā var iesūtīt, nu, piemēram, tie uzturēšanas darbi ir noslēgušies, principā tam medniekam sanāk, ka viņam vienas tur nomedītas mežacūkas vietā ir 6 medījumi, un tur, nezinu, 5 no viņiem ir jālikvidē, jo viņi reāli nepastāv. Nu, tā bija vienkārši atkārtota ievadīšanas kļūma. Tā kā, kā jau katru semināru uzsveru, jums nav jāuztraucās, ja jūs šeit redzat kļūdu. Nu, visticamāk tajā brīdī, nu, tiešām šobrīd visklasiskākais ir, ka ir kaut kādi minimāli uzturēšanas darbi, kad ir laika posms, kad nav pieejama sistēma, kur iesūtīt šos datus. Vienkārši pagaidiet, droši varat doties, ja jūs šeit sarakstā redzat šo medījumu, droši varat doties mājās un pie laba tīkla vienkārši atkārtot iesniegt šo te kļūdas medījumu. Tā kā par kļūdām nevajag viņas uztvert, ka ja šeit jūs redzat kļūdu, tad dati nav palikuši un jūs neko vēlāk nevarēsiet iesniegt. Tas, manuprāt, no tām standarta lietām un būtiskākām kaut kādām neizpratnēm ir laikam viss. Tad tagad gan es vairāk pievērsīšos jau pie MTL sadaļas un tās funkcionalitātes, kas gan ir pieejama tikai daļai no lietotājiem. Un te es runāšu par sadarbības līgumiem un uz sadarbības līgumiem izsniegtām licencēm. Tātad valsts meža dienesta pusē sadarbības līgumiem, ja piemēram sadarbības līgumā ir 3 iecirkņi, tad šādos gadījumos ir tikai viens iecirknis, nozīmēts kā galvenais iecirknis šajā sadarbības līgumā, kas saņem visu licenču skaitu, kas attiecināms uz šo līgumu. Un attiecīgi to sadali var veikt tikai un vienīgi šī iecirkņa nozīmēt persona, jo šī persona skaitās kā, nu, tāds kā grupas vadītājs sadarbības līguma ietverā šo pazīmi, ja mēs saņemam no valstsmeža dienesta, tad valstsmeža dienestā tiek atzīmēta tāda persona, iecirknis, un tad pēc šīm pazīmēm mēs zinām, kuram lietotājam mednī rādīt funkcionalitāti,
kas atrodas sadaļā licences, tātad MTL sadaļa licences, un šeit tad nāk pārskaitījums, nu, šai gadījumā es esmu tā, tas vadītājs sadarbības līgumā purva medību iecirknī, visas licences ir iedotas uz šo iecirkni, un tad šī persona izvēršot ar šim te bultiņām licenču tā kā, pārskatu, redz tādu zīmulīti, tā kā, labošanas zīmulīti. Visi pārējie biedri un mednieki pie licencēm MTL sadaļā arī tiek, un arī var redzēt šīs te pozīcijas izsniegts, pieejams un norakstīts. Tas, ko viņi nevar darīt, viņam nav tas zīmulītis pieejams, tad dalīt nu, savā starpā kādam iedalīt, rezervēt licences, viņi nevar. Un kā tad notiek tā dalīšana? Tad piemēram, Alnis Bullis spiežam uz zīmulīša, tātad sākotnēji noklusēti no VMD ienākošais skaits, kas ir apmaksāts, parādās mednī kā nesadalīts licences. Tātad šīs te licences visas būs kopējā grozā. Nu, mēs saucam to kopējā grozā. Tad tas nozīmē to, ka visi trīs iecirkņi šeit purva garša un niedrāja. Ja es, ka tas grupas darba vadītājs neko nedarīšu mednī, nekādu pārdali neveikšu, tas nozīmē to, ka visi trīs iecirkņi savā formā medībās, tagad, piemēram, ja es paņemšu atkal Alnis Bullis, es redzu 37 licences. Tad es tieku pie tā kopēja groza. Un to pašu redz Niedrāji un tas trešais iecirknis. Tātad, un tā izsmalšana notiek pēc principa, nu, cik norakstīs, tad arī tas cipars mazināsies. Tas pie nosacījuma, ja sadala nekad nav veikta. Bet, ja katram no šiem iecirkņiem ir jāiedala savs skaits, tad šīs lietotājs, kam ir šīs tiesības, aktivizēja šo te atslēdziņu, tad es uzklikšķinu vienkārši uz atslēdziņas, man paliek aktīva ievada, tūlīt paliks, tā nedaudz atkal ar nobīdi ierakstājiet. Jā, tad, kad es viņu aktivizēju, tad pirmkārt, nu, pats aktīvs lauks paliek, un šeit tad var ievadīt konkrēto skaitu, nu, tad kā es sadalu šo te pieejamo apjomu ar licencēm. Sadali, protams, var iedalīt, nu, nav tā, ka jādala viss pieejamās kaut kādās proporcijās, var iedalīt mazāko skaitu, var arī likt, ka nav necik, tad nulle, un nulle nozīmē to, ka licencēm nebūs pieeja. Tad, ja garšais tagad atstāšu nulli, tas nozīmē, ka šim iecirkņam aļņa buļu licences vispār nebūs. Un savukārt šeit, ja es atstāju Niedrājiem šo te pelēko pozīciju, tad tas nozīmē to, ka purva medību iecirknis redzēs tikai vienīgi sešas licences. Un ja viņas, nu tā kā mednieki šīs sešas licences norakstīs, tad pēc norakstīšanas, kas viss būs izmelts, vairāk nu, licences nebūs viņiem pieejamas. Garšai tad šobrīd, ja es saglabāju šādu, tas vispār būs nulē. Nu, tad aļņa buļu licences viņiem vispār nebūs pieejamas. Savukārt Niedrājiem es atstāju kopējo grozu, tad es neaiztiku, nu, konkrētu skaitu neiedalīju. Tas nozīmē, ka Niedrāji, nu, dzīvos ar to kopējo grozu, nu, kamēr neizsmels attiecīgi visas licences, kas tur ir. Un tagad, ja mēs paskatāmies, es ieliku seši, purva medību iecirknim, un ja es atgriezīšos tagad atpakaļ uz Alni, ja pirmī, tur, kur es rādīju, tur bija 37 pieejamas, tad tagad jūs redzat, ka es varu operēt tikai ar sešām
jo es iedalīju šim iecirknim tikai 6 licences un attiecīgi es vairāk nevaru norakstīt. Savukārt, ja mēs tagad pāriesim un pārslēgsimies uz garšu, kur es nuli ieliku, tad tur vispār nav pieeja licencēm. Tad tagad atgriežoties jau atkal uz aļņa buļļu licencēm, jūs redzat, ka nuli nozīmē licences nav. Tad tas dalītājs, kas nu, tā kā sadala šīs licences un saliek pie kādiem iecirkņiem nulas, tas nozīmē, ka viņš ir līdzi spiejuši tām licencēm vispār. Nu, un tā sadalē darbojās uz jebkuru pozīciju, kas ir sadarbības līguma ietvarā. Tad, ja jums ir sadarbības līgums, piemēram, tikai uz noteiktiem, nezinu, sadarbības līgums ir tikai par stalbriežu buļiem un govim, bet nav tur. Un aļņi jums ir, nav sadarbības līgumā, bet ir tikai nu, uz jūsu pašu iecirkni. Tad tās ir divas dažādas plūsmas, kā mednis lasa šis licences no valstsmeža dienesta. Tad, ja ir sadarbības līguma sugas, tad tā sadale notiek pēc šī principa, ka es varu, nu, tad, vai nu es neko nedalu un visi strādā ar kopējo grozu, vai attiecīgi tas vadītājs katram iedala savu skaitu. Tad šeit kā, pievēršu vēlreiz uzmanību, tad šitais te zīmulītis parādās tikai pie tā iecirkņa, kas ir nozīmēts kā galvenais. Tad, ja gadījumā ir lietotājs, kas varbūt ir atbildīgā personā divos iecirkņos, bet un arī tai skaitā ir tajā sadarbības līgumā, tad, kā piemēram, šeit garša, man nav tas galvenais iecirknis. Un šeit es arī neredzu to zīmulīti, nu, kur es viņu varu dalīt. Tad jums šajos gadījumos noteikti MTL sadaļā vienmēr ir jāizvēlās tas iecirknis, kas ir tas nozīmētais galvenais iecirknis sadarbības līgumā, jo tā sadale būs pieejama tikai no šī iecirkņa profila. Un tad atkal es pārslēdzos uz to purva, medību iecirkni, un te gan es redzēšu šo te sadalas zīmulīti. Un sadalīt var tikai apmaksātas. Tad tas, kas ir apmaksāts, to arī var sadalīt. Mēs ielasam šo informāciju no valstsmeža dienesta un pārdali veids tikai apmaksātām licencēm. Attiecīgi, ja ir vairāk, nu, lielāks skaits, daļa ir tikai izņemta, tad šeit to sadali jūs varēsiet tā kā pārdalīt tikai un vienīgi tas, kas nāk no pozīcijas apmaksāts licences. Nu, tad pavisam tad vienkārši aktivizējam, iedalam konkrēto skaitu, te arī mednis automātiski skaita līdzi, nu, tad, ja es jau kādam piešķīru tad, nu, to atlikumu izrēķināt, te arī ir validācijas uz pārsniegumiem, ka, protams, nu, ja es ievedu, te arī brīdinās, ka pārsniegts pieejamu licenču skaits, tad, kad kļūdīties par lielāko, te noteikti nevarēs. Un tad, ja es katram aktivizēju šīs te pozīcijas un viņas saglabāt, nu, tad pie šī gadījumā katram iecirknim būs savs skaits un izmēlot viņu, tad attiecīgi vairāk licences nebūs pieejamas. Un iecirkņi, kas nav tie galvenie iecirkņi, tad šo te sadalījumu, nu, cik viņiem ir pieejamas, no tā kopējā varēs redzēt MTL pie licenču sadales. Nu, tad šeit arī var redzēt, ka izsniegtas ir 31, un šajā gadījumā iedalītas ir pieejamas ir tikai 5. Nu, un šeit vēl neviena nav norakstīta, bet ja būtu kāda norakstīta, tad arī, nu, norakstīties, rēķinātos no tām pieejamām un, protams, pie pārdalēs norakstītie nemaz nepiedalās. Tālūk, tā kā sekot līdzi, cik daudz kas ir iedalīts, protams, arī citi iecirkņi var un šeit var skatīties un šo te sadali pārbaudīt.
Un tas, ko es minēju par to augustu un tiem jauninājumiem, tad, tad tas, kas nāks pie pozīcijas, tad šobrīd ir tas izsniegtas pieejamās, un te mēs operējam ar apmaksātām licencēm, tad ar augustu tiks papildināts klāt nu, tas papildus pozīcija, lai arī redzētu tas apmaksātas, neapmaksātas, lai, lai mēs, nu ne mēs, bet tie, kas dala licenci, ja, lai arī redz pa pozīcijām, kāds cipars, uz ko ir attiecināms šobrīd. Tālūk. Par to sadali īstenībā no funkcionalitātes, tas ir, ir viss, kas kas te būtu jāparāda, tie varbūt Gunti bija kaut kādi, kamēr es rādīju par šo tēmu jautājumu, un tad es varētu atbildēt. Nebija? Jā, ir jautājumi ienākuši, tie attiecinām vairāk. Nedzirdu pat... tevi, man liekas, tu ieslēdzi? Es ieslēdzu mikrofonu. Man liekas, ka es... Ah, labi, labi, jā. Dzird mani, jā? Jā. Skatībā. Tā varbūt pat vairāk Valteram attiecinām, bet sākušu ar ievainoto, kas ir pats pirmais. Kas notiek ievainoto nākušā dienā nomedīt cits mednieks vai pat kaimiņu iecirknies? Domāju, ka atbildi sastāvēs no divām daļām par, par citu mednieku un kaimiņu iecirkni Valter Lūdzu. Jā, nu, dzirdi, jā. Te, nu, te ir tā funkcionalitāte, jau Alīna pastāstīja, kad šeit ievainošanas, ja ir šī informācija nosūtīta, tad viņa ir reģistrēta, attiecīgi ir pieejama visiem kluba šiem te biedriem, un jebkurš, kas to veids darbību, arī var paņemot šo te ievainoto dzīvnieku, kas jau ir mednī parādās, var norakstīt, piegūt, ja, ja, ja faktiski datu bāzē tiks aizsūtīta informācija, ka šis konkrētais mednieks ir tādu apliecību, validācijas arī uz iecirkņa robežām nav. Šādā gadījumā, kurā viņi vienkārši sistēma parādīs, ka jūs neatrodieties varbūt savā iecirknī, bet nekāda validācija nav uz to, kad neļautu iesūtīt šādu te dzīvnieku, ja, nu, piereģistrēt Mežvalsts reģistrā. Tā kā tā, nu, tā jādara, tur nav saistība tikai to mednieku, kas ir šo te faktu, kā saka, reģistrējis pa ievainošanu. Jebkurš to var izdarīt, kam ir pieejams šis medību iecirknis lānis, konkrētais medību iecirknis. Jā, paldies, Valter, par atļauju parādīšanos mednī pēc apmaksas veikšanas un e-pasta apstiprinājumu no Valsts meža dienesta. Iepriekš komentāri ierakstīja, kad līdz 2 stundu laikā vajadzētu parādīties, bet ir arī komentārs, kad nākušā dienā tikai parādās, pieļauju, ka tas varētu būt varbūt saistīts ar darbdienas beigām un kaut ko tādu. Bet, bet es iedošu Valteram atbildēt, jā. Tajā, tajā brīdī, tad, kad ir Mežvalsts reģistrā piereģistrē šo maksājumu, tad ir 2 stundu laikā jābūt pieejamam mednim. Visticamāk, vienkārši šis maksājums netika reģistrēts tajā brīdī, un attiecīgi tāpēc otrā dienā viņš tika piereģistrēts un tad arī parādījās. Tā kā, tā kā, un, un, un maksājumu var piereģistrēt, ja tiešsaitē maksā samaksāts, ja piemēram, mežniecībā, tad ir vienas darba dienas laikā, nu, ja ir maksājums, kā saka, un, un maksājuma uzdevums tiek uzsūtīts jāpārbaud valsts kasē, tas var ilgt līdz 3 darba dienā, nu, protams, ka tas tik ilgi neiet, bet, nu, jāpārbaud valsts kasē vai ienāc šis maksājums, tā kā, tā kā jūs samaksājat, tā nebūs uzreiz, ka jums būs mednī, nu, šīs, tad, kad, tad, kad būs tiešsaitē apmaksa klientu portālā, jā, tad tas ir cits jautājums, tur, tur faktiski, saku, līdz 2 stundām jābūt šim te atļaujām. Savukārt es tevi pakomentēšu medņa pusi, tad, tad sākotnē viss tās datu sagatavošana par licencēm ir viņa vai nav apmaksāta, tiešām ir VMD pusē, bet
tajā brīdī, kad VMD pusē ir atzīmētas status vai pazīme, ka ir apmaksāts, mednis šo informāciju pārlasa ik pa 15 minūtēm. Tad no tā brīža, kad VMD sistēmā ir reģistrēts, ka jā, viņas ir apmaksātas uz medni, tas atnāk 15 minūšu laikā. Tā kā, nu, te visdrīzāk visi šie gadījumi ir vairāk tas, ko Valters skaidroja par pārbaudēm, varbūt pret valsts kasēm un tad reģistrācijas sistēmā. Un tad mednis reāli šeit lasa no VMD sistēmas šos datus. Tad es paturpināšu, te bija jautājums arī, ko Guntis parādīja, to, ko es nepieminēju savā stāstā, tad skaidrs, ka jūs piepērkat klāt licences sadarbības līguma ietverā, nav tā, ka ir uzreiz paņemts skaits, ko jūs iegādājaties, piemēram, savam iecirknim, un jūs sezonas laikā to piepērkat. Un kas tad notiek ar šādām te nopirktām klāt licencēm, kas domāts konkrētam tikai iecirknim? Tātad visas licences, kas tiek pēc tam papildus vēl pirktas, ienāk nesadalīto pozīcijā. Tātad, ja piemēram, tas purva medību iecirknis izsmēlē savas 10 pieejamās licences un nopircis vēl 15 klāt, tad sākotnē tas 15 ienāks sadarbības līgumā kopējā grozā. Un te svarīgi, nu, ja tas ir tas pats galvenais iecirknis, un tas arī lietotājs, kas piepēr klāt, var arī pats uzreiz šeit šo skaitu ierezervēt. Tas ir viens gadījums, par to vienkārši jāatcerās, tad jūs nopirkāt klāt, jums jāieiet, un tad sev tas 15 no, nu, tā, no kopējā groza arī jārezervē, nu jāpieliek tas cipars, lai neviens cits tad attiecīgi no citiem iecirkņiem šīs licences neaiztiktu. Bet ja jūs esat iecirknis, kas nu, tā, ir sadarbības līgumā, bet nav tas galvenais dalītājs, nu šeit jums jāsazinās ar to personu, kas var veikt to pārdali un komunicēt par to, ka es nopirku klāt savam iecirknim, tur 10-15 vai 8 licences, lūdzu ieliec, nu, tā kā ierezervē šīs te piepirktas klāt manam iecirknim. Jo šo te funkciju var veikt tā galvenā persona sadarbības līgumā un attiecīgi tad šādā gadījumā jums vajadzētu komunicēt. Jā, paldies, Alīna. Nākušais jautājums arī būs tev, tīri no sistēmiskā viedokļa. Vai ir iespēja sezonas laikā koriģēt skaitu? Es pieļauju, ka tā ir doma, kas starp sadarbības partneriem pārdala atkārtoti, pamainot skaitu atļauju. Jā, tā persona var kaut vai, nezinu, divu stundu laikā mainīt visu. Nu, te neierobežots labošanas skaits. Es tagad man ir 10, es pamainu ielieku 15, tiklīdz jūs pārsaglabājiet tos datus, tas automātiski aiziet uz tiem iecirkņiem. Nu, tad vienīgi, protams, ja kāds no biedriem, piemēram, bija besaistē, un viņam sākotnēji bija, nu, nezinu, iedalīts 10 licences, bet kamēr viņš bija mežā, nezinu, kaut kādu iemeslu dēļ izņēma šim iecirknim visas licences, bet viņš medījumu tā kā ierezervēja šo licenci un sūta. Protams, viņš šai gadījumā dabūs kļūdu, jo viņam noņēma to pieju, nu tur tas risinājums būs iedot to licenci, lai var līdz galam ieregistrēt to visu. Bet labošana ir nelimitēta un jūs varat korigēt kaut vai katru dienu. Šeit neviens nu, tā kā nevalidē, cik reizes tas tika labots. Jūs varat sākotnē, tur nezinu, kaut vai pa vienai dot, un tad, kad ir izsmelts atkal lieta, vēlreiz pa vienai dot, tā kā tīri uz jūsu ieskatiem. Paldies, Alīna. Kāpēc mednī neparādās izsniegtās licences? Man būtu lūgums tomēr precizēt to jautājumu čatā, vai tas ir domāts pieļaujamies nomedīšanas apjoms, kuru neredz vai kas cits.
Tad jautājums Valteram, kā notiks licenžu apmaksas sadarbības līguma ietvaros, sadalam un tad veicam apmaksu, tiks sastādīts rēķins, kam vai vairāki rēķini, tā Valter lūdzu. Jā. Nu, atbilstoši medību noteikumiem, respektīvi ir sadarbības grupai noteikts kaut kāds N apjoms, vai no sadarbības grupā viens ņem šīs te atļaujas, vai ir pilnvarot arī pārējie izņem šīs atļaujas. Mums ir pieprasījums, ir apmaksas dokuments, mēs pārbaudām, vai ir valsts kasē ienākuši šie līdzekļi un attiecīgi pie šīs te atļaujas, kas ir tā kā pieejama visiem sadarbības grupā esošiem medību tiesību lietotājiem, arī šos te savilcējus pievienojam un tā kā viņi uzreiz visi parādās. Līdz ar to, te jāgrāk bija savilcēji, kā saka, marķieri fiziski, tad šobrīd viņi ir virtuāli, arī medību atļauja aiziet visiem medību tiesību lietotājiem, kas ir sadarbības grupā, tā kā var redzēt, kas ir, kādi apjomi ir apmaksāti, ja, kas ir izsniegts, un šeit nav nu, tā kaut kāda rēķina vai kā, te mums jāskatās, ir leģitīmais pamats vai konkrētā persona var pieprasīt nu, šo te izsniegt šīs te atļaujas. Jāsaka, ka skatoties tagad jau, tad pēc būtības ir absolūti vienalga, kas nu, no tāda viedokļa veic apmaksu, ja, jo šīs te viss ir nu, tā kā virtuāli savilcē, viņi aiziet šiem konkrētiem medību tiesību lietotājiem un nevar rasties tāda situācija, ja, kad dienas izsniedz šos te marķis kādai personai, pēc tam pārējais klubs nemaz nezin, ka viņš ir, pieņemsim, izsniedzis kādam. Tā kā tas arī bišķīt ir vienkāršāk palicis no tāda juridiska viedokļa un arī tam tiesiskam sakām. Tā kā, respektīvi, ja jums ir tiesības pieprasīt sadarbības grupas ietvarā, pieprasījums apmaksa un viss tiks reģistrēts un jums būs pieejams tas apjoms. Kas tur bija pa jautājumu vēl? Jā, nu nav nekāda rēķina, jā, nu šeit ir pašiem jārēķina, cik maksā bullis, jā, govs un teļš. Klientu portālā tas viss ir tā kā automātiski sagatavots, bet, nu, diemžēl, klientu portāls visticamāk būs kaut kad neātrāk pa septembrī un mednī neko tur nevar nopirkt, ja es redzēju vienu jautājumu, tas ir viss ir šī brīdī vai nu klātienē mežniecība, bet es aicinātu vienkārši apmaksāt šo te apjomu, kādu jūs vēlaties, lai jums izsniedz un e-pastiski mežniecībai norāda, lūdzu izsniedziet tādam iecirknim tik un tik atļaujas pielikumā šis maksājuma uzdevums pēc pārbaudes arī tiks pievienots mežvalsts reģistram, jūs, kā saka, redzēsiet, būs pieejams arī mednī. Kā katram kolektīvam apmaksāt licences individuāli, ja sadarbības līgums piektu kolektīvu sastāvā? Nu, tā arī ir. Nu, katrs arī maksājiet, vienkārši kā es minēju. Un pieprasījums. Nu, visi redzēs viņu. Vai nu arī vienojieties un viens viņu apmaksā. Nu, tas ir attiecīgi arī, kā šajā sadarbības līgumā arī ir noteikts, kam tiek izsniegtas atļaujas. Ir ļoti dažādi sadarbības līgumi. Tā kā, bet mēs vairāk fokusējamies uz to, ka šī brīdī tam arī nav tāda nozīme, nu, tik skrupulozi, jo mēs vairāk šos fiziskos marķierus neizniecam uz rokas, bet viņi ir virtuāli un pieejami tikai medību tiesību lietotājiem, tā kā, nu, uzreiz mednī. Tad es varbūt nokomentēšu, te ir jautājums, vai var un kā sadalīt licences starp biedriem, jo šīs jautājums arī ik pa laikam nāk mums uz atbalstu. Mēnesis funkcionalitāte neparedz licenšu sadali biedru līmenī, tā kā šāda funkcionalitāte mums nav un īstenībā izstrādes plānā arī netika sūtīta, ka konkrētā iecirknī, ka jūs tur savu skaitu vēl pa cilvēkiem dalat. Tā kā šobrīd nekā, tā ir tā atbilde, mednis to neparedz. Jā, paldies, Alīna.
Tad man mednīka koplīgumā ir viens alnis nenoteikts, viens teļš, nav iespējams pārdalīt starp diviem iecirkņiem, vajadzēja viena vienā, otru otrā un ar stavbriežiem viss kārtībā varēja sadalīt. Manā skatījumā te ir divas pieejas atstāt nosacīt kopējā grozā un tad abiem iecirkņiem pieejams gan alnis nenoteikts, gan viens teļš, vinnē tas, kurš nomedīs pirmais respektīvi. Vai nu arī pārdalīt starp iecirkņiem, ka vienam ir nenoteikts un vienam ir tad teļš. Tā, vai apmaks par licencēm būs jāveic ar medimētu, to jau atbildēja. Kā ir ar iecirkņiem, kuriem ir koplīgums, bet licences piešķir katram atsevišķi, vai to starpā var notikt licenču pārdale vai nē. Un tad droši vien Valteram, jā. Jā, es izlasot šo jautājumu, mēs nosakām visai sadarbības grupai, iespējams, ka kādam ir atsūtīts, nu tā kā nu, es gan norādīju, ka tādu nevar sūtīt, jāsūtīja sadarbības grupas ietvars un tā arī sistēma uztver visu kopēju. Un attiecīgi tajā kopējā katlā arī tiek, nu, žargoniski arī tiek tālāk sadalītas vai nesadalītas šīs te pieejamās apjoms. Tā kā nav sadarbības grupā kaut kādas atsevišķas atļaujas. Tas attiecās pat arī uz papildus atļaujām, jo uz, nu, uz šī sadarbības līguma pamatā konkrētie medību tiesību lietotāji arī medīja konkrētas sugas dzimumu vecuma dzīvniekus. Jā. Paldies, Valter. Esmu sadarbības līguma kontaktpersona, šobrīd medinī man nav iespējams sadalīt atļaujas. Kas man jādara, lai tas būtu iespējams, varbūt Alīna? Ar šai gadījumā noteikti vajag mūs uz atbalstu atsūtīt mednieka apliecības numuru un šai gadījumā jūsu. Mēs sistēmā pārbaudīsim, vai tiešām jūs esat nozīmēts, ka tā atbildīgā. Nu jā, to pašu var arī jautāt VMD atbalsta epastā, bet pirmais ir pajautāt, jo mums arī pavisam nesam bija gadījums, ka uz atbalstu rakstīja kolektīva pārstāvis, ka viņš neredz šo te zīmulīti, kaut gan ir atbildīgā persona un nevar vēl veikt pārdali, bet skatoties pēc viņa datiem, viņš nemaz nebija tā persona, kas to var dalīt, jo pēc sadarbības līguma un datiem, kas nāca no valsts meža dienesta, tas bija piešķirs pavisai citai personai. Tā kā šeit protams, vai no viens vai no otrs e-pasts ar mednieka apliecības numuru, mēs sistēmā paskatīsimies, nu un ja tur ir tiešām kaut kāds neatbilstības, tas primāri jājautē ir valsts meža dienestā, jo šīs pazīmes mēs lasam no valsts meža dienesta sistēmas, ja gadījumā, nu tad nav tas cilvēks, kam tur ir jābūt, tad griežaties pie VMD. Jā, paldies. Ja kāds mednieks kļūdas pēc noraksta nošautu briedi 5 reizes, kad nav zona, vai noņem tās 5 briežu atļaujas neatgriezeniski, var kaut kur piezvanīt un šo labot, tad došu vārdu Valteram. Jā, nu Alīna it kā izstāstīja, ka, lai novērstu šādas te kļūdas, bet ja ir šāda tiešām, šādas kļūdas, tad var droši rakstīt uz atbalstu, uz VMD, mēs izskatīsim katru šo gadījumu un, protams, kad var šos ierakstus dzēst un attiecīgi dzēšot ierakstus atgriežās arī šīs te atļaujas un uzreiz, tai varbūt Gundis pārlic vienu jautājumu pie ievainotiem bija, ka tur bija uztraukums, ka tagad atņems tās, ja to ievainoto noraksta citā iecirknī, no abiem iecirkņiem, nu, noņems nos, nē, nu, atļaujas tikai administrē iecirkņa ietvarā, ja, nu, tas vai sadarbības grupas ietvarā un nevienam dubultā nenoņems kaut kur vai blakus iecirknī arī nenoņems, jo viņš strādā taisni tas no iecirkņa slāņa visa šī te darbība, ja tā kā tas ir attiecās uz tiem, kam ir, kurus var medīt konkrētā iecirknī, tā kā ja jūs nomedīsiet, nezinu, nepareiz būsiet iecirkni paņēmuši, pieņemsim, un nomedījuši otrā Latvijas galā, ja, tad viņš atņems no tā iecirkni, no kura jūs esat tā kā ņēmuši viņu, nezinu, kaut vai esat nomedījuši pilnīgi citā iecirknī, citā Latvijas teritorijā, tas neiespaidos šo te atļauju apjomu šīm konkrētam iecirknim, kurā jūs būsiet nepareizi norakstījuši. Bet arī šīs kļūdas vajag atbalstam tā kā dot. Mēs tādas kļūdas ļoti daudz redzam, nu kā ļoti daudz mēs monitorējam un šobrīd, protams, ka tās ir
diezgan daudzas stirnām. Redzam vienkārši, ko Alīna minēja, neizvēlās pareizo iecikni, nepievērš uzmanību. Un tad medību tiesību lietotājs ierauga, ka tur ir ļoti daudz nomedītas stirnas, kaut gan paši nav neko nomedījuši. Un izrādās, ka kāds biedrs kaut kur citā Latvijas malā, jā, visas šīs stirnas piereģistrē konkrētajiem iecirknim nomedītajiem. Jā, paldies, Valter. Tad nākušais jautājums droši vien Alīna tev. Kas notiek, ja diviem iecirkņiem ir iedalīts atļaujas, bet vienam atstāts pelēkais lauks mednība? Pelēkajā laukā esošais iecirknis var izmantot visas vai tikai tās, kuras paliek pāri no iedalītajām atļaujām? Protams, tikai tās, kas paliek pāri. Tad vēlreiz parādīšu saskarnē. Tātad šajā gadījumā, ja man viens ir balts, nu tad 10 purva medību iecirkņi, šīs iecirknis varēs operēt tikai un vienīgi ar tām 10 licencēm un neko vairāk, jo tur ir iedalīts precīzs skaits. Savukārt pelēkās pozīcijas šeit atstāts garšai un niedrai un nozīmē to, ka abiem iecirkņiem ir sākotnējais skaits 35. Un šeit tik līdz, piemēram, nezinu, garša 5 nomedīs, tad uz abiem paliks 30. Ja niedrāja vēl nomedīs 8, tad 12, nu respektīvi tās kopējas gros ņemsies nos līdz ar norakstītām licencēm. Tad un jā, piemēram, nu diviem ir iedalīts un viens paliek pie pelēkā, nu tad šajā gadījumā niedrāja paliek pie kopējā tā groza, tas nozīmē, ka pie šīs atdalījuma niedrājiem ir tās 29 licences, bet viņas ir tik tālu, kamēr tā, nu, tā persona, kas var dalīt, neiet un neieliek viņam kaut kādu konkrētu ciparu. Tā kā jā, tie pelēki nozīmē, ka tiem, kam ir atstāt, strādā ar to visu pieejamo licenšu skaitu, kas ir iedots un nesadalīts, bet, protams, ja tik kaut kas sadalīts, tas ņemās nost. Tas nepiedalās kopējā grozā. Paldies, Alīna. Ir arī priekšlikums mednieku kluba administratoram būtu labi redzēt, kuram biedram medniekam ir aktīva sezonas karte un kuram nav. Paldies, piefiksēsim, izvērtēsim un arī būs iespēja un finansējums, varam arī tādu opciju iestrādāt. Nākošais es adresēšu Valteram, kāpēc pie sadaļas, kad jānoraksta medījums, nevar ievadīt mednieka apliecības numuru manuāli, medniekam ir sezonas karte, bet nav meģņa. Jā, nekas nevar būt sliktāks, ka kaut ko vadīt manuāli. Un šī sadaļa, šīs konkrētai strādā uz tiem, atlasa tikai tos medniekus, kas ir reģistrēti šajā tai medību iecirknī kā biedri. Un te es aicinātu šo te mednieku, kuram ir sezonas karte, bet nav šī meģiņa ID, un viņš nav autentificējies mežvalsts reģistrā, tomēr nu, šīs lietas sakārtot. Visvienkāršākais veids, es arī nu, jau kādi pāris mednieki to ir izmantojuši, nu, viņam izveido šo medņa kontu, tātad, un attiecīgi viņam ir mednes ID, viņš griežās konkrēti rakstīt uz medībām e-pastu, medības at vmd.gov.lv, norādot savu vārdu, uzvārdu, apliecības numuru un medņa ID, tad mēs ar šo mednieku sazināsimies, pārbaudīsim, pievienosim datu bāzē, un tad viņam nebūs vajadzīgi šie Latvija LV rīki, kas iespējams cilvēkam nav un traucē, tā kā viņam var palīdzēt, kurš mednieks izveidot šo te medņa kontu, to var ļoti viegli izmantot, un tad attiecīgi var atbildīgā persona piereģistrēs viņu kā biedru, un viņu varēs izvēlēties arī nu, cits mednieks, kas lieto medni, nu tā praktiski, arī pievienot viņu, kā saka, pie šī te, kā mednieku, kurš nomedīja šo dzīvnieku. Jā, un te varbūt, ja pieskāramies pie biedru pārvaldības, arī nedaudz atgādinājumam, jo arī pa laikam ir skaidrojošie jautājumi arī par biedru reģistrāciju un tai skaitā par administratoriem, kas ir no mednes puses piešķirta loma, tad
Reģistrēt biedru, nu tad reģistrēt var pēc mednieka apliecības numura un par to sezonas karti, kas bija jautājums, vai nevar tādu funkcionalitāti papildināt. Ja jūs reģistrēsiet jaunu biedru, jūs pievienot nevarēsiet, ja ir neaktīva sezonas karte, tur noteikti jūs redzēsiet šādu te pārbaudi. Nu sarakstā skaidrs, ja šeit kādam ir novecojusi, nevis novecojusi, bet nav sezonas karte, šeit šobrīd tiešām tāda iestrādne mums nav, bet tas, kas ir tam lietotām, ja nav aktīva sezonas karta, medības sadaļa nav pieejama. Nu, tad pats mednieks, kam nav sezonas karta, īsti mednieki neko nevar darīt. Tad bez sezonas kartas te nevienas funkcionalitāte nav pieejama medījuma norakstīšana un tā. Bet, nu, ja jums tur iekšējas kaut kādas kārtības, kā pārskatīt, atgādināt, tad jā, tad mednis sarakstā šeit neparāda, ir vai nav aktīva sezonas karta. Bet tad par administratoriem, tad mednī, kad jūs piereģistrējat biedrus, šīs te rindas, kas te man uzskaitīts, viņas ir klikšķināmas. Nu, tad tā pieeja biedru pārvaldības forma ir pieejama sākotnē atbildīgām personām, bet jā, iecirknī ir iedalīti arī administratori, tad pie šīs te biedru pārvaldības, pie šīs te podziņas, tagad parādīsies, tad pārslēdzos. Nu, kaut kādas formas ļoti ātri atvērā, kaut kādas viņš nerāda tik ātri, kā gribētos. Nu, jā, te kaut kā tīkla aizture ir pret to, ko es redzu un kā jūs redzat ekrānā. Nu, labi. Tad MTL sadaļā ir atsevišķi biedru pārvaldības poga, tad to pogu beidzot. Tad šo te pogu biedru pārvaldība parastie mednieki, nu, grupas biedri neredz. Viņi nav pieejama. Sākumā to redz tikai atbildīgā persona, kad klubā ir arī iedotas lomas administrators, tās arī redz tie administratori. Tad un biedru pārvaldībā, kā atbildīgā persona var šos administratorus izveidot, nu, tā kā kādam iedot biedram šīs te tiesības. Tad iecirkņos šīs te rindas, kur ir biedra vārds, uzvārds un apliecības numurs, viņas ir klikšķināmas. Tad uzklikšķinot uz kādu no šiem te biedriem, jūs redzat, šeit ir nu, principā četras lomas. Divas ir noklusētās, šai gadījumā abas ir aktīvas, tad mednieks, nu, tas nozīmē, ka ir sezonas karte, veiksmīgi pievienots pie biedriem, tad tā mednieka pozīcija viņa ir noklusēta, ieklikšķināta, un viņu neviens izņemt nevar, atbildīga persona nevar jums noņemt tiesības, ka jūs esat mednieks. Un tas pats arī ar medību vadītājs, tas ir atsevišķis certifikāts, kas nāk arī kā pazīme no valsts meža dienesta, un attiecīgi, ja jums tāds ir, arī šī informācija šeit parādās, ka jūs esat arī medību vadītājs. Tas, kas ir aktīvs, ir tās baltā rūtiņa pie administratoru. Un tad, ja es šeit ieklikšķinu un aktivizēju, tas nozīmē, ka šim Mārim Kociņam es iecirknī savā dodu administratora tiesības, saglabājot to. Tas Māris varēs mednī vienot biedrus klāt, nu, tad nodarboties ar biedru reģistrāciju, viņam arī būs tiesības šajā te iecirknī, kur viņš ir administrators, dzēst biedrus, tad šī te dzēšanas podziņa, kad uz viņu nospiešu vai tiešām tur vēlās dzēst šo te biedru, tad arī tas ir pieejams administratoram, un administratoriem ir pieeja norakstīt biedra vietā. Tad, ja piemēram šeit, nu, izvēlēsimies stirnu āzi, tad šeit pie formas ir medību apliecības numurs, tas ir tikai mans, viņš nolasa manu, bet te arī ir mainīt mednieka apliecības numuru. Tas nozīmē, ka es no saraksta varu izvēlēties savus biedrus. Nu, tad, piemēram, jūs
savu biedru vietā reģistrēt šo te medījumu, viņu izvēlēties no saraksta, un tad šis medījums uz valsts meža dienas to aizies, ka nu, tas faktiskais mednieks ir Pēteris. Kaut gan es iesniedzu viņa vietā. Un tā arī ir tā papildus lieta, kas ir pieejama šiem te administratoriem, kam ir šīs tiesības piešķirtas. Ja nav administratora tiesības, tad šīs funkcijas var vienīgi veikt atbildīgā persona jūsu iecirknī. Parastie mednieki šo veikt nevar. Paldies, Alīna. Jūnijā nomedījām cūkas, bet aplikācijā neparādījās nomedītajos vienumos. Nu, te pirmām kārtām jāatbild, kad iesniegtos vienumos no nomedīto cūku redz tikai tas, kas to ir iesniedzis. Savukārt kluba vadītājs, ieejot Meža valsts reģistrā, redz visu biedru nomedītās meža cūkas. Nu, vajadzētu pārbaudīt, vai viņas vispār ir aizgājušas un Meža valsts reģistru, iespējams, kaut kas ir izdarīts nepareizi un nav nosūtīta informācija par to, vajag pārliecināties tam, kas iesniedz datus, atverot iesniegtos vienumus, vai viņi ir aizgājuši, vai ir zaļie ķeksīši, un tad attiecīgi vajadzētu visam būt kārtībā. Kā... Nu, es vēl nedaudz pieprecizēšu, tātad, ja iesniegtajos vienumos rinda nav, tas nozīmē to, ka nebija nospiesta iesniegšanas poga. Un mums bija šādi gadījumi, kur sūtīja arī uz atbalstu. Tieši līdzīgs jautājums tur noteikti varat rakstīt uz atbalstu, un mēs varam pēc atkļūdošanas secīgi skatīties soļus, kas bija veikti no lietotnes puses. Bet tur ir tā, ka tieši tas gadījums, ko mēs nesen skatījāmies, lietotājs arī rakstīja, ka bija nomedījis, sniedzis iekšā, bet vienumos nav. Un tas, ko mēs redzējām jau atkļūdošana, bija tas, ka bija atvērta šī forma, ievadīšanas forma. Tā kā savadīti dati, arī pievienots attēls, bet nebija nospiesti iesniegt poga. Jo iesniegtajos vienumos tad šī poga iesniegt. Un to arī varēja redzēt atkļūdošana. Ja tas nav nospiests, tad nekas neparādīsies vienumos. Nekāda rinda. Un tad viens gadījums ir, vai bija tiešām iesniegts, nu, tā, ka tiešām bija tā poga nospiesta. Tas ir viens variants. Otrs variants, kad vienumus neredz, tad ir tas, ka lietotājiem ir divi telefoni, nu, piemēram, nezinu, strādā ar diviem, viens darba, viens mājas, vai lai baterija ilgāk velk, un ar savu profilu ielogojas vienā telefonā, tā kā nomedīja kaut ko, tur, nezinu, trīs meža cūkas ir šajā telefonā piereģistrētas, tad nākamreiz šai pašā iecirknī viņš dodās, bet ņem līdzi citu telefonu un tur autorizējās. Iesniegtie vienumi ir piesieti pie ierīces. Tas nozīmē, tajā brīdī, ja pārlogosieties citā telefonā, jūs neredzēsiet jūsu iesniegtos rādījumus, ko jūs, piemēram, nu, nezinu, Samsungs un Apple telefons. Ja jūs Samsungā iesniedzāt trīs mežacūkas, tas trīs mežacūkas jūs neredzēsiet Apple telefonā. Jūs to visu redzēsiet VMD pārskatos, ieejot VMD reģistrā un skatoties to pārskatu iesūtītie dati no medņa. Un tas ir tāpēc, ka mednim jāstrādā bezsaistē. Nu, tad te jābūt atbalstam un visiem datiem jāspēj glabāties bezsaistē. Un tur ir lokāla datubāze, kas visus jūsu datus patur. Un tā lokāla datubāze, nu, viņa neceļo līdzās starp telefoniem. Tas nav iespējams tehniski. Ja tas būtu tīri tiešsaistes risinājums, nu, līdzīgi, ka, ja nezinu, e-pasti, Gmaili, kad mēs logojamies, pārlogojamies un mēs redzam visu to saturisko daļu, tas ir viens. Bet mednim jāstrādā bezsaistē, jāspēj visus datus turēt bezsaistē, līdz ar to šie dati glabājās lokālajā datubāze un viņas neceļos no viena telefona uz otru. Un tādi gadījumi arī, nu, tas jāpatur prātā. Ja jums ir vairākas ierīces, ar ko jūs strādājat, tad katrā ierīcē jūs redzēsiet tikai to, ko jūs ar šo ierīci iesniedzāt. Paldies, Alīna. Tad kā būt ar termiņa izmaiņām? Pieļauj, varbūt, ka jūs pa stalbriežiem domāts.
licences ir apmaksātas, sadaļa licences rāda, ka viņi ir, bet medības sadaļā rāda, ka nav un norakstīt nevar. Nu, to arī, nu, labi, Valters var minēt arī, bet mednim nav validācijas uz termiņiem, tas ir informatīvs raksturs, nu, tad šie te termiņi, kas ir, piemēram, tur Alnis Tarbies, kad sākās sezona, viņi ir no normatīviem izvilkti un parādīti, bet mednis nevalidē datumu, nu, tad kurā datumā jūs iesniedzat šo te medījumu? Nu, šim jautājumu uzdevējiem gribētu arī precizēt, tiešām nav medību sadaļā, nu, šis ir pie licenzēm, jā, MTL-am, bet medību sadaļā nav šīs, tad vajag tad sazināties, apskatīties konkrētu medību tiesību lietotāju, jo tagad jau briežas arī jau medija, ja, un nāk šī informācija, tā kā nav tur, ja es ieliktu kaut kādus vilku apjomu, pieņemsim šodien, ja, tad viņš būtu pieejams un izlietojams, nu tādā no medņa funkcionalitātes viedokļa, bet, protams, ne jau no tā, kad uzreiz varētu kāds sākt vilkus medīt, nu kā piemēru. Paldies, Valter. Tad koplīgums noslēgs starp diviem kolektīviem uz pieciem iecirkņiem. Ja koplīgumā noteikta atbildīgā persona sadala licences starp pieciem iecirkņiem, tad vai otra kolektīva atbildīgā persona šīs licences var pārdalīt starp saviem iecirkņiem? Nē, pārdalīt var tikai tā viena atbildīgā persona. Par ievainotiem, ja es atsaucos uz aicinājumu ar savu suni meklēt iecirknī ABC savainotu zvēru, bet es neesmu iecirkņa ABC biedris, tad man jāprasa, lai iecirknis ABC pievieno mani kā mednieku. Ja viņš vēlās norakstīt nu, ievainotā dzīvnieka nomedīšanu, tad jā, tad viņš jāpievieno kā biedris. Katram biedram atsevišķi būtu labi redzēt, vai ir derīga sezonas karte un medicīniskā. Nu, par to sezonas karti mēs jau atbildējam, bet par to medicīnisko man tās pirmā dzirdēšana neesam runājuši par to, nu, tā kā jā, šobrīd nav. Šobrīd tādas iespējas nav, jā. Nav. Kādam nolūkam limitos tiek noteikts mežacūku skaits un, ja nepieciešams vairāk, vai iespējams pieprasīt jaunas mežacūku licences, kāda tad būs kārtība, Valter Lūdze? Jā, nekādā veidā mednis vai mežvalsts reģistrs nelimitē arī šo te nomedījumu mežacūku apjomu. Es domāju, šo pieļaujumu apjomu, kas norādīts lēmumos, tas ir minimālais, kas medību tiesību lietotam jānomedī, jo pārējais medību likuma pārējais noteikumi to nosaka. Nu, medniekam pienākumu medīt mežacūkus, mēs uzrādām šo minimālo, kas jānomedī. Tā kā medni, un ja tiek nomedīts un medī tālāk, kā saka, tad mednī ir ierakstīts, mežvalsts reģistrā ir tāds cipars ierakstīts, ka saka, viņš nav iespējams nemaz arī realizēt, nomedījot, un sistēma automātiski ģenerē šos savilcējus, tā kā nekas nekur nav jāpieprasa, vienkārši šī gadījumā ar tāpat kā ar stirnām, vienkārši jāmedī un viss, un nekas nekur nav jāprasa šajā te sadaļā. Jā, nākušais, Valter, ar tev došu atbildēt, neredz pieļaujumā nomedīšanas apjomu, tas ir. Nu, jā, nu te, man liekas, Alīna arī pieskārās šobrīd, saprot, pieļaujamais apjoms ir tas, kas ir noteikts ar šo te rīkojumu lēmumu, ja šobrīd redz apmaksātās atļaujas. Alīna jau teica, ka mēs mainīsim to tā kā augustā ar piegādi, jo šeit iepriekš bija šos savilcējus visus ģenerēja, un attiecīgi arī pagājušo gadu mums bija pirmais gads, kad nāca šī informācija šiem medniekiem, kur bija administratīvo līgumu noslēgt, un mēs konstatējam to, ka nu, mēs arī šobrīd, kamēr klientu portāls nav, ģenerējam tikai tās savilču daļas, pa kas ir apmaksāts, nevis nu, pieņemsim, nezinu, 100 piešķirts, es 20 ņem ārā, es 20 ģenerēju, un 20 viņas arī parādīsies pie šīm te licencēm. Un ar augustu tad nu, mēs papildināsim ar šo pieļaujumu apjomu, tad redzēs, cik ir tā kā tas noteiktais, cik ir apmaksāts, cik ir pieejams, nu, tādā veidā. Tā kā šobrīd izsniegts ir vienlīdzīgs ar to, kas ir apmaksāts.
Jā, paldies, Valter. Bet jautājumi ļoti daudz, bet mums vēl ir divi punkti jāizrunā, un tāpēc došu vārdu Valteram par vilkiem, un pēc tam arī atbildēsim uz jautājumiem, kas tika iesūtīti, lai cilvēkiem nezvestu motivāciju saulēcīgi iesūtīt jautājumus. Tad sākšu ar Valteru, jā, par vilkiem. Labi, varēja pirms tam par vilkiem tagad jautājumi, jo jautājumi ir svarīgāki par vilkiem. Jā, nu te ir faktiski tie, kas pagājušā gadā jau lietoja administratīvajā līguma ietvaros, tā vilku izlietošana bija ļoti tāda vienkārša, faktiski. Ko atbilstoši tāpatās kā, nezinu, jebkuru citu limitētu dzīvnieku pieregistrējam, nosūtam, iesniedzam šo te informāciju, tas ir nu, šī te iesniegšana, nosūtīšana, un attiecīgi tad, kad ir dienestā viņš reģistrēts, tad arī ik pa brīdim, kā saka, mednis paņem aktuālo informāciju, un tur arī mainās šis te pieejamais apjoms. Un attiecīgi tad arī būs rīkojumā noteiktas tālākās darbības ar medību dokumentāciju sakārtošanu, kas attiecās uz šo te vilku medību atļaujām. Nu, izaicinājums ir šie te 10 vilki, kamēr ir pieejamais apjoms plus mīnus, mēs jau zinām to grafiku pēc būtības, kā tiek realizēts, bet nu, vairāk te 10 vilki, jo viņi būs redzami tā kā visiem, un attiecīgi, nu, ja bija iepriekš bija, nu, jāsaskaņo šīs medības, arī tagad viņas būs jāsaskaņo. Mēs varbūt liksim vairāk paši e-pastiski, atļausim lietotājiem darīt, lai nebūtu tā, ka, nu, kāds vienkārši saka, man neko neteica, tur man rāda tās vēl 10 atļaujas ir pieejamas, un es tagad medīšu, ja? Mēs tā kā rīkojumā noteiksim šo te kārtību, lai tomēr nepārsniegtu šo te noteikto apjomu, jo tas mums jānodrošina nekādas uzlabojumas funkcionalitātē mednī, kad tagad kaut kāds saraksts, kuru menedžers, kuriem rādīs pieejamas šīs licences, nē, mēs netaisīsim, mēs paskatīsimies, kā šajā sezonā nu, tas strādās, vai mēs spējam komunicēt jā, un nodrošināt to, ka tie, kas nav saskaņojuši medības, nemedī, kaut vai tu rāda, ka vēl ir pieejamas, nu, pieņemsim kaut kādas 8 vai 9 vilki, ja, nu, un tad arī skatīsimies, jo nu, 300 vilkus pagājušā sezonā, šo sezonu nav pamata kaut ko mazāku, likta to, ja, to šo apjomu rēķināsimies, un visticamāk mēs arī nomenidžēsim tā, lai kā saka, tās prasības, ko uzstāda par vilku medībām, tika no lietotājiem, medību tiesību lietotājiem izpildītas, un šis pieļaujamais apjoms, kas būs noteikts, netiktu pārsniegts nu, šādā te formā, ka, kas saka, mednis man ļāva medīt, un es tā kā, mednis ir informatīvs raksturs, tas jāuztver, viņš ir rīks, kā mēs šo datu piefiksējam, un tālāk mēs nosūtam un piereģistrējam Meža valsts reģistrā, no kā viņš nāk. Nav tā, ka, kā saka, man tur ir rakstīts, un es tātad varu lietot iecirkņu ietvarā, jā, tur ir pieejamās apjomi, un tur arī nu, tas risks pastāv, kā vienlaicīgi medijot, var tikt pārsniegt šis te pieejamais apjoms, ja agrāk bija savilcējis marķieris uz rokas varbūt, un tas bija kaut kā savādāk, tad tagad ir iespējams, nu tādas cevišķi, kad iet uz beigām kaut kādi apjomi, tur jākomunicē, jānosaka iekšēji nu, šī te kārtība, lai netiktu pārsniegt šis pieļaujamais apjoms. Un, tā kā, tas būs tāds pats izaicinājums klubiem, kā Valsts meža dienestam tie 10 vilki pēdējie, ja, kas vienmēr iet grūti nomedīt. Jā, paldies, Valter. Atgādinājums jautājums var uzdot tikai čatā, rakstot, mikrofons netiks dots nevienam. Tad došu vārdu Alīnai, lai uzliek prezentāciju ar atbildēm uz iesūtītajiem jautājumiem. Tos mēs izskatīsim prioritāri un atlikušos jautājumus, cik mēs paspēsim uz tiem, kuriem nepaspēsim, tad mēģināsim atbildēt rakstiski un nopublicējot atbildes. Tad Alīna, vārds tev. Jā, paldies. Tad tagad es gan
parādīšu to prezentāciju. Nu, principā tur jau būs arī atbildes sarakstītas, bet es domāju, gan es, gan Valters vēl nokomentēsim to atbildi. Tas, kas bija iesniegts, tūlīt redzams, jā, ir ekrāns. Ja? Tad tā tūlīt palaidīsim, lai ir pilnā ekrānā. Tātad pirmais jautājums bija par nelimitētajiem un nomedītajiem. Man liekas, šis gan jau nu, tā kā arī demonstrācijas brīdī ir atbildēts. Te par to robežu sanāk. Šeit arī ir, ja ir nelimitētie, viņi ir piesaistīti iecirkņi. Nu, tad te vēl ir laikam tev VMD pusē viņi ja, par tiem pārskatiem. Paga, nav skaņa, izslēdz viņš tūlīt. Jā, nu nekādas uzskaites, atskaites valsts meža dienestam nav jāiesniedz par tiem, kas, ko medību tiesību lietotāji savā medību iecirknī nomedīs, arī tie, kas medī ārpus iecirkņiem, jo ja viņš ir reģistrēts un mednī un nosūtīts, tad ar to pilnīgi pietiek. Tāds arī bija tas, nu, arī viens no uzstādījumiem, lai nevajadzētu šādas te atskaites, ja. Bet, kas attiecās uz nelimitētajiem, nu, tad stirna mežacūka arī visas redzams, jo viņš piesaistīts tam medību iecirknim. Tur arī tajā sadaļā mežvalsts reģistrā var redzēt, bet attiecībā uz nelimitētajiem, tad var tāda nu, situācija būt, kad medī nu, kaut kur uz robežu nostaigā viņu un viņi nepiesaistās šim te iecirknim, ja? Un attiecīgi viņi aiziet tikai uz šī konkrētā mednieka profila. Es šajā jautājumā vairāk nu, arī saskatu par šīm te interesēm, kad es jau esmu teicis, ka mēs vairāk skatāmies uz šo kartogrāfisko materiālu, kur atspoguļot šos te nomedītos dzīvniekus, nu te jārunā ar izstrādātājiem, pa iecirkņiem būtu viss skaidrs, jā, kas ir pie iecirkņa piereģistrēts, tas arī, kā saka, ir nu, tā kā ir atrādāms te jautājums par nelimitētajiem medījumiem dzīvniekiem, jo tīri teorētiski kāds var arī nelimitētu medīt uz robežu, bet ieskaitīt tajā iecirknī, kurā viņš, kā saka, nav tiesīgs medīt. Nu, tā kā tajā robežu pasākuma ir tāda lieta, bet mēs vairāk uz kartogrāfisko skatāmies materiālu, nu, atspoguļot, kas ir informācija par šiem te nomedītiem dzīvniekiem, lai redzētu šajos te medību iecirkņos. Visi šie te kluba biedri, ja, kas tur ir reģistrēti. Nu jā, un te papildinot Valteru par to kaut kādu sistemātisku vai telpisko nolasīšu, skaidrs, ka tehniski to var realizēt, bet te vienmēr jāpatur prātā to, ja būs nu, līdzīgi iecirkņi uz robežām, tad blakus dažādi iecirkņi, nu, tā ir sistēma, un ja tas punkts iekrītīs, ja mēs tīri skatīsimies, piemēram, pēc teritorijas un padosim to pazīmi iecirkņā pēc tā, kur iekrita tas punkts, nu tas nevienmēr būs arī precīzi pareizi informācija un te varbūt tās neatbilstības, ka kāds no medījumiem piereģistrējies ne pie tā iecirkņa, kur nu faktiski plānā bija, ka tas ir nomedīts. Tā kā šeit ir jāizvērtē par šo te iecirkņa padošanu. Tad nākamais ir, kas noraksta nomedīto medījumu lietotnē mednis cinē medību sezonā, medību vadītājs medībās vai mednieks un kurš nomedīs dzīvnieku. Tad, nu, no sistēmas puses te drīzāk kā jūs no procesa vienojaties cinē medību laikā, bet no medņa puses, ja kurš biedrs, kas šajā iecirknī ir, kā biedrs būs legitīms mednī šo te medījumu reģistrēt.
ja jums būs nozīmēts, ka, piemēram, administratori, šī kluba administratori, piemēram, reģistrē medījumus, to var arī viņi darīt un tad norādīt, piemēram, izvēlēties, kurš mednieks ir tas, kas nomedījis, nu, izvēloties attiecīgi mednieka apliecības numuru, vai arī ir tas viens vienīgais, kas ir medību vadītājs, kas reģistrē visus medījumus. Tā kā es te teiktu, tas šīs konkrēts jautājums nav medinis lietotnes jautājums, bet arī ir, nu, pārvaldības procesa jautājums, kas notiek dzinē medībās. Jo mēs, nu, nekā, šīs lomas medinis nekā nelimitē, nepārbauda, reģistrācija ir pieejama visiem, ja jūs esat šī iecirkņa biedrs. Tātad medību laikā ievainot briežu govs mednī, tad tas ievainošanas fakts ir ievadīts un tiek ņemts blakus masts un tiek nomedīt cita briežu govs, kā norakstās licences mednī. Un tas ir tas sākotnējs gadījums, ko es arī raksturoju pie demonstrācijas. Tātad licences šiem diviem gadījumiem būs divas atsevišķas licences ievainošanas faktu jāreģistrē no ievainošanas formas. Ja jūs reģistrējat ievainošanas faktu, jums arī medību sadaļā būs atsevišķa forma ievainošanas fakts. Un no tā jūs arī norakstat, kad atrodat to medījumu, norakstat, ka viņš ir nomedīts. Savukārt, nu, nomedīt briežu govs ir caur nomedīt, uzreiz sūtīt, kā nomedīt. Līdz ar to, nu, šie divi gadījumi nekā viens ar otru nekonfliktē. Te bija par limita atlikumiem un tad doma bija jautājums visticamāk par izsniegtām pieejamām. Un šeit tas izsniegtas pieejamas nav tikai par sadarbības līgumu, bet jebkurš biedrs, kā es jau minēju, tad MTL sadaļā licences redz šo sadalījumu, izvēršot katrai sugai, cik izsniegs pieejams un norakstīts. Šīs trīs pozīcijas ir pieejamas visiem, savukārt tās smalkāks sadalījums ir pieejams tam lietotājiem, kas var veikt to sadalījumu, un tad attiecīgi ar augustu tad būs vēl papildus tās izmaiņas, kur tiks atsevišķi vēl vizualizēt tā apmaksas fakts, lai visi tās pozīcijas ir pieejamas. Bet principā to redz visi, vienkārši kāds redz vairāk tas, kas dala, bet visiem pārējiem biedriem ir izsniegs pieejams un izlietots. Kad būs iespējams medinis aplikācija administrātoram redzēt, kurš ir nomedījis limitētu vai nelimitētu dzinieku, kur ir reģistrētiem medību iecirkņiem? Nu, šobrīd tas ir valsts meža dienesta reģistrā un pagaidām mūsu izstrādes plānā nav šāda te funkcionalitāte. Tā kā, nu, atbildēt, kad es nevaru, ja būs finansējums un šādas lietas pasūtīs, tad iespējams kaut kad varēs arī mednī redzēt, bet šobrīd mednis, jā, šādu informāciju nesniedz. Vai visi mednieki redzēs licencēm numurus par nomedītu dzīvnieku? Mednieks redz savu nomedītu dzīvnieku un licences tieši saviem iesniegtiem vienumiem. Pārējo biedru nomedīšanas faktu neredz, to redz atbildīgā persona valsts meža dienesta reģistrā par norakstīto, kas ir iecirknī, bet katrs mednieks individuāli par sevi var redzēt arī pārskata veidā valsts meža dienesta. Un mednī redz tikai 14 dienas pie iesniegtiem vienumiem, tad principā arī vēsture jūsu pašu iesniegtiem rādījumiem turās mednī 14 dienas, un tas, kas bija senāks, ja ir kaut kāds nepieciešamība, nezinu, statistika vai kaut kādus datus vilkt par ilgāku laika periodu, tad jums ir jāskatās VMD GIS-ā. Vēlreiz, nu, tā kā, uzsvērt, mednis ir ievākšanas rīks, nu, sākotnēji tā doma, nu,
viņš nebija plānots kā pārskaturīgs, jo ievadīšana ir no mobilā telefona. Un, protams, mēs kā izstrādātāji cenšamies, lai nav pārslogots ar informāciju, lai arī nav milzīgs apjoms informācijas, kas būtu jāpatur bezsaistē, jo tā arī jāatcerās šis svarīgs faktors, ka mednis strādā bezsaistē. Un tiklīdz palielinās datu apjoms, tad mums arī jādomā līdzi, kā šos datus turēt besaistē, lai viņi jums ir pieejami. Un tiklīdz tiek palielināts apjoms ar datiem, tad arī vairāk atmiņa tiek apēsta ierīces. Nu, tur nāk visas blakus saistības līdz ar to, vai mednis mobilajā telefonā būs tāds, ka tiešām pārskatu rīks, kur jūs tur, nezinu, varētu kaut kādas atskaitas skatīties pa griezumā, pa gadu, pa sezonu, par iecirkņiem. Nu, es teiktu, diez vai jāiet tajā virzienā, drīzāk tad varbūt jāatista web risinājumi vai pasmaža dienestā jāuzlabo šitie pārskatī, kā viņi ir pieejami, bet pašā mednītajā iesniegšanas rīkā, nu, tā būs pārslogots būs ar šādu tipu informāciju, kas ikdienā pie medijuma reģistrācijas nav īsti vajadzīgs. Jūs ikdienā tos pārskatus nevilksiet griezumā pa sezonām. Tā ka te ir jāvērtē skaidrs, ka varbūt ērtāk visu vienā vietā redzēt, bet nu, jāskatās uz šo jautājumu nedaudz plašāk. Kā mednī jāreģistrē nomedīti ūdens putni pa vienam vai var vairākus reizē un kā jāfotografē spārni? Kā reģistrēt, es varētu pēc tam, kad mēs iziesim, vēl parādīt. Nu, principā tāpat, bet par tiem spārniem vēl tur tūlūt nokomentē. Es nevarēšu. Nē, nu te ir it kā ir uzrakstīts, nav liekts vairākus putnus vienas sugas, protams. Šeit jautājums, jā, nu šo te ligzdojošo ūdens putnu monitoringam nepieciešamās informācijas ja vajag, tad mums būs nu, kā iespējams ar ornitologiem vēl jākomunicē, kādas bildes viņi labāk gribētu nu, tā kā redzēt kādā fokusā, jā, bet nu, pēc noteikumiem ir, lai atšķirtu šo te konkrēto sugu, jā, attiecīgi. Un es vienkārši arī šeit ir, mums arī, protams, interesē šīs te publiskās ūdens tilpes, un nav noteikumos ir pateis, kad nav tur uz ūdens, jā, jābildē vai tai pašā vietā, ja to tehniski nevar izdarīt, jā, un iespējams arī saprast nevar, bet nu tad tālāk pa krastu varbūt nenesiet uz 30 metrus, jā, no šiem publiskām ūdens tilpēm, jo mēs, nu, veiksim algoritmu, lai visu šos te, kas šajā zonā ir nomedīt ūdens putni pieskaitīt uz šiem publiskām ūdens tilpēm, mums beidzot būtu dati, nu, kā tiek šajās publiskajās ūdens tilpēs, cik lielos apmēros apjomos šie te ūdens putni medīti. Tā kā jā, nu, iespējams gaidīsim no ornitologiem kādus priekšlikumus un tad versīsimies pie medniekiem, kā pareizāk varbūt nomedīt, nobildēt šo te nomedīt ūdens putni, lai varētu pateikt šo te vecumu jā, un dzimumu. Paldies! Tātad lietotne rāda, kā atsevišķa karta zona, pieprasa, nu tas, jā, šis gadījums precīzi tas, ko es raksturoju, kad rādīju pašā sākumā par karti un ACM-u, tātad šeit vēlreiz iecirkņi ir diezgan parasti sarežģītas geometrijas, kur ir salikti vairāki poligoni vienā, un nevienmēr iecirknis ir viena pagasta robežās, pārsvarā robežojas ar vairākiem pagastiem, un tā pazīme tiek telpiski rēķināta, ja vismaz kādu daļu no jūsu iecirkņa skar. Mēs, protams, ņemam minimālu procentu nos. Nav tā, ka jums, nezinu, ir pagasts ar skarto teritoriju, un jūs vienkārši robežojaties ar nu, jūsu iecirknis ar šo pagastu, un tad jums nāk tā pazīme. Tur ir procents, ko mēs neņemam vērā pie pārklājuma, bet, ja, protams, liela teritorija ir skarta, tajā pagastā, bet otra daļa nav, jums jāseko līdzi šai te pagastu kartei, kur ir skarta teritorija. Mednī tā ir tikai brīdinājuma rakstura informācija, un tad šajā gadījumā, ja tur nav pagasts inficēts, nu sniedziet, mednis neliec iesniegt šo te medījumu šajā teritorijā. Tad
par bojā gājušo udru nav šādas opcijas. Man liekas, tur bija citi zīdītāji un varēja... Nē. Nu, vēl ir lūsis, lācis ir, jā, jā, bet tas, jā. Te ir uzrakstīts, nu, pēc būtības, jā. Cik liederīgi katru sugu, un te jāskatās kontekstā ar populāciju vērtēšanu, jo tie līdzekļi jātērē liederīgi, nevis, nu, būs nepieciešamība, papildināsim, bet, kā es Alīna teica, ir, nu, jāskatās visu prioritāri, jā, paldies par novērojumu, un, kā saka, un jautājums, jā, kur tos datus tālāk mēs izmantojam viņus. Jā. Par iecirkņiem runājām un rādījām, tad brīdina mednesis par to, ka jūs neesat savā iecirknī, nu, neesat tajā iecirknī, kur faktiski atrodaties pēc lokācijas, nu, te tiešām esat rūpīgāki un lasiet, kas ir formā, jo gan pie liceņšu izvēles ir iecirkņa nosaukums, gan pašā formā ir iecirknis, kurā jūs tā kā norakstu veidot, gan arī tagad vēl brīdina, ja jūs faktiski neatradoties pie es te laikam nepareizi atbilde bija ielikta, es atvainojos, tā atbilde ir ielikta citam jautājumam, tad par iecirkņa brīdinājumu ir, un es skatos, ka es laikam tad nokļūdījos. Jā, es nokļūdījos. Bija vēl viens jautājums, ka mednī nevar naktī nobildēt ar zipspuldzi, ka mednis to nepieļauj. Šeit vēlos tad uzrunāt un tad padodiet atbalstā ziņu, kas tas pa telefona modeli, jo es tagad arī... Tūlīt nošērošos atkal savu telefonu. Un atļauju ar zipspuldzi visu bildēt. Nu, te jautājums, tad kas tur ir pa telefonu un kāds ir modelis. Nu, es tagad paņemšu pievienot foto tā kā uzņemt. Nu, manam telefonam ir augšā zipspuldze. Nu, izvēlne, es norādu, ka es fotografēšu ar zipspuldzi. Un nu, man visu izsauks, tur ir standarta kamera izsaukta, tā ka medis neko īpašu papildus ar zipspuldzim apstrādi neveic. Tā ir jūsu iebūvēta kamera. Tas, kas ir dažos telefonu modeļos, ir tas, ka ja jums baterija iet uz beigām, pats telefons saudzēšanas režīmā, lai taupītu to bateriju, to zipspuldzi var neļaut izmantot. Varbūt tas bija tas gadījums, ka jums bija jau baterija ļoti maz lādiņš un vienkārši pats telefons jums neļāva to zipspuldzi izmantot. Bet mednīte te nav nekādi ierobežojumi uz zipspuldzi. Nu, tas arī bija viss no tiem iesūtītiem jautājumiem, tā ka principā var caurskatīt, vai ir kādi, jā. Nē, es pirms Guntis menedžēju tālāk, es atbildēšu vienu, un man raksta, ka varbūt jā, es neizlasīju to jautājumu līdz galam, varbūt pātru par to ievainošanu. Te jautājuma būtība nevis to, kad atļaujas tiks atņemtas no dubultī, kā es te paskaidroju, bet es situāciju, ka viens kolektīvs ievaino, dzīvnieks aiziet, nu šo te faktu ir piefiksējis, blakus kolektīvs to nezin, un šo ievainoto dzīvnieku pats nu, savā organizētajās medībās nomedī. Tad viņš raksta, ka tiek norakstītas divas, jā, nu tādā situācijā tiek gan šis te ievainotais tiek atskaitīts, no šī kolektīva, kas ir viņu reģistrējis kā ievainots medībās, gan arī tas, kas ir nomedījis te jautājums, kā kolektīvi komunicē savā starpā, jo nu, piemēram, nevienam nav liekta šī te dzīvnieka ievainotā izsakošana vai arī konkrēti identificējot, ka tas ir tieši tas dzīvnieks, kas ir ievainots blakus teritorijā, tiek piegūts, tātad, nu, ja nav šīs komunikācijas, tad ir norakstītas divas atļaujas, tad es gan arī teiktu, nu, kādi pierādījumi, ka konkrētais ievainotais dzīvnieks ir tiešām nomedīts tajā kaimiņa teritorijā, iespējams, ka viņu ievainojas kāda trešā persona vai nu tās situācijas ļoti dažādas, tā kā ja jūs savstarpēji nekomunicēsiet, nu tad arī šādas situācijas arī var arī būt, kas visticamāk arī dzīvē, nu varētu notikt arī pie iepriekšējās kārtības, kas saka, kad bija marķieri jālieto.
Un te varbūt Valter pie reizes, jo arī līdzīgs jautājums ir par to, ka medīts ir uz robežām, šauts, briedis savā kolektīva platībā, bet nokrit pāri ceļam jau cita kolektīva platībā un kā rīkoties mednī. Nu, tas ik pa laikam, man liekas, izskan. Nu, šiem jautājumiem arī, nu, labi, laikam nekad nav lieku pastāvi vēlreiz. Šī gadījumā ir, ja jūs esat medījuši savā likumīgi savā teritorijā, un tiešām tas tā ir bijis, tad šo te, nu, faktu reģistrēt, kur šis dzīvnieks ir, nu, ja viņš ir, tā kā saka, skatu laukā nav bijis jāizsako, tad arī fiksējat, pierakstiet piezīmēs, ja jūs vēlaties, ja, jo mums šādi datu bāzē ļoti daudz šādi, te, nu, faktiski tādi redzami, ka, kad ir nomedīts, ir, tā kā, nu, medījis vienā iecirknī, bet pieregistrēt strāts ir blakus esošajā teritorijā. Nu, tā kā tur nav nekādas, nav jāstiep šis dzīvnieks pāri ceļam, jā, fiksēja šo te lietu, jo, kā es saku, vienīgais, kas kaut kādā medībām var izdarīt pretenzijas, tas ir blakus esošais medību tiesību lietotājs, nu, ja tiešām šī situācija neatbilst tam, kas ir šeit aprakstīta, bet ir bišķīt savādā kaut kas. Tad vēl jautājums ir, uz kuru, nu, tad, darba grupā, es domāju, var noteikti pārunāt, ir, vai ir iespējams pievienot adreses un saites, kur konkrētu informāciju var atrast, piemēram, tie paši konkrēti iecirkņi kopēji nomedīt dzīvnieki, un tad būtu izcili redzēt šo informāciju arī mednī. Nu, principā mednī mēs varam pa lietotni ielikt kā informatīvo tekstu, nu, tad no valsts meža dienesta, ja būtu sagatavots tas raksts ar kaut kādām saitēm, nu, tur kopējā informācijā šādu formu mēs noteikti varētu papildināt. Jā, paldies, Elīna. Varbūt tad ejam no čata jautājumiem uz priekšu, un kamēr vēl ir karsta tēma par ievainotajiem, tikmēr jautājums ir, cik ilgi mednī rādīsies aktīvs ieraksts ievainots, tad te ir divi varianti. Viens ir, kamēr tas dzīvnieks tiek nomedīts un attiecīgi nosūtīt informāciju, ka viņš ir nomedīts, un otra opcija, ja viņš netiek nomedīts, tad 14 dienas, pēc 14 dienām viņš pazūd, respektīvi atļauj tiek izlietota. Otrā daļa ir, laikam, attiecinām vairākus pārtikas veterināru dienas, bet varbūt Valters var atbildēt, ja atrod ievainoto mežcūku, kad tā sākus sadalīties vai sadalījusies, vai no tāda dzīvnieka jānodot ACM analīzes. Tev ir, Valter? Nu, jā, tad... Viņš, jā, droši vien jāievada ir kā bojā gājis, vai. Tā, ir virkne vēl jautājumi par rēķiniem. Man varbūt tās neiesim cauri visiem neatbildēt. Man tās priekšlikums varbūt, Valter, jūs varat valsts meža dienesta mājaslapā ielikt īsu tādu rakstiņu konti un ko norādīt kā maksājumu uzdevumā, lai cilvēkiem droši vien tie, kas nepiedalīsies seminārā, viņiem tie jautājumi noteikti nāks no jauna atkal. Vai medī MTL vadītājs varēs redzēt savā iecirknī nodotās atļaujas pa visu savu iecirkni visiem biedriem? Īsti nav saprotams, kas domāts ar nodotām, ja nomedītās un nosūtītās, tad tas būs meža valsts reģistrā, viņš varēs redzēt. Jā, te jau esam atbildējuši. Nu, tev vēl, kamēr to ir cauri, vai nav plānot sagatavot meņa lietošanas instrukciju, kur attiecīgi varētu ietverti visi gan atbildīgo projektu veidotāju vēstījumi, gan mednieku neskaidrības. Es aicinu pasakot YouTube kontam medības, tur visi mūsu semināri, tā skaitā arī šīs ir nopublicēti un visus ierakstus var caurskatīt, un tur tiešām tiek izrunāti visi gan iesūtīti jautājumi, jo ļoti daudz arī jautājumi bija iepriekšējā seminārā iesūtīti, ko mēs pārrunājām. Tad ir vairāki ieraksti, ko caurskatīt. Meža īpašnieku mājaslapā ir arī video instrukcijas sākotnēs, kad mednis tikko bija palaists produkcijā. Protams, tur ir attīstījusies funkcionalitāte un daudz nākušas
tas jaunas lietas, bet bāze tur arī pa soļiem ir uzfilmēt, parādīt, kā reģistrēties medinī, kā pievienot biedrus. Tā ka visa šī informācija principā ir. Un mēs arī bijām nosūtījuši, un man liekas arī sūtīja, bija arī atsevišķi izsūtīt dokuments, kur bija apkopotas visas saites uz visiem video, arī tai skaitā apkopoties atbildes no iepriekšējā semināra, kas bija sūtītas medību vadītājiem, tā ka lūdzu vērsties pie jūsu pārstāvjiem, kas ir nozīmēti kā kontaktpersonas VMD, jo visa šī informācija tiek sūtīta un vienmēr apkopota pēc mūsu semināriem. Jā, paldies, Alīna. Zinu, ka cilvēks vairs ar šo sezonu nemedī, nav viņam sezonas kartes, kāpēc viņš rādās medinī kā aktīvs. Es viņu izdzēsu, bet pamēģināju pievienot atpakaļ un izrādās nav problēma. Kaut gan viņam vairs nav sezonas kartes. Alīna, varbūt tur nav validācija. Nē, validācijas pievienošana ir sezonas kartē. Nu, te ir jautājums, vai tiešām viņam nav sistēmā. Nu, uz pievienošanu mēs pievienojam. Sezonas karta biedru pievienošanu. Nu, jā, mums šeit vajadzētu iedot konkrētu mednieka jā. Datus un... Un to varētu pārbaudīt. Tad ir jautājums, kādēļ no Meža valsts reģistra nāk divi ēpasti par vienu maksājumu. To Valter varbūt komentāri. Nevaru pakomentēt. Iespējams, ka nevis, kad ir divas atļaujas, Alnis Stalbriedis. Un attiecīgi iespējams arī ir tas, kā es teicu, sadarbības grupas ietvaros varbūt arī vairākas atļaujas, jo katrs ir biedrs sadarbības grupas šis te dalībnieks apmaksās kaut kādu daļu atļauju, tāpat tās aiziet šī informācija visiem medību tiesību lietotēm, kas sadarbības grupas ietvarā. Tad jāskatās ir konkrēts e-pas un arī atļaujas, jo nu, tad jāskatās, vai viņas dublējās, vai katrā atļaujā ir, nu, kas saka, kaut kāda cita informācija, kas papildina iepriekš sūtīto. Un es atcerēju par biedriem, par to validāciju taisnību, mēs tiešām bijām noņēmuši. Tas bija darīts ar domu, ka biedru pārvaldība ir sevišķi uz sezonas sākumu, kad nāca atbildīgas personas lielā skaitā un sāka reģistrēt visus biedrus, tad biedru pievienošana netiek validēta pret sezonas karti. Nu, un jā, un tā tas arī palicis. Mēs viņu atstājām ar domu, ka nu, tas tikai pasaka to, ka tajā brīdī, kad cilvēks nopirks sezonas karti, tad viņa jau būs biedru sarakstā un automātiski tiks pie iecirkņa datiem un attiecīgi limita. Tā kā, lai tā biedru pārvaldība netiktu tā iespaidot no sezonas kartes, bet tas, kas noteikti ir tas, kam nav sezonas karta, netiek ne pie kā. Nu, pa šo jums nav jāuztraucas. Ja jums ir kāds biedrs, kam nav aktīva sezonas karta, tad tas biedrs no Meģņa, viņš neredz vispār medības sadaļu. Tur nav nekas pieejams tiem, kam nav sezonas karta. Jā, paldies, Alīna. Nav pieejams zīmulis medinī Alņiem, Stalbriežiem viss kārtībā. Nu, te viens no scenārijiem varētu būt, ka par Stalbriežiem ir viens sadarbības līgums ar vienu medību tiesību lietotāju un par Alņiem ir ar citu medību tiesību lietotāju. Un tad būtībā jāpārbauda, kurš ir, nu, varbūt Valters jāpaturpina. Nu, šis zīmulītis ir nosacīti pieejams tam, kas Meža valsts reģistrā mums pie sadarbības līgumiem ir atzīmēts par šo te atbildīgo personu. Un tā kā, ja, attiecīgi vai nu ir, jo katrs šis te līgums ir atsevišķis gan Alnim, Stalbriedim, viņam varbūt pa Būli, pa visiem Stalbriežiem, un šeit mēs atzīmējam. Tad iespējams ir, nu, ja ir kaut kāda tāda, ir divi klubi, kas ir noslēguši šo te sadarbības līgumu, Alnis Stalbriedis vienam ir, kā saka, zīmulīts pieejams vienam, Alnim ir otram, tad vajag sazināties ar šo atbildīgo virsmežniecības inženieri, jo viņi liek šos pazīmes un iespējams ir jālabo šeit vai jāprecizē precīzāk un tad arī būs. Un ja ir kaut kādi jautājumi attiecībā par šīm funkcionālāt pieeja, tad arī jautājumi ir inženieriem, jo viens ir šis te
nosacītais, jā, nu, pārvaldnieks šīm te atļaujām, un attiecīgi tad, viņš, tad viņam arī mednī ir. Nu, arī mēs ejam nekādiem principiem attiecībā, kuram tad ieliekam šos te pazīmes, tas ir attiecīgi vai nu šajā te koplīgumā noteikts, vai arī, nu, es lūdzu arī inženieriem, lai tomēr medniekiem padod, kam sadarbības līgumi ziņu, lai, nu, tā kā viņi varētu iesniegt savu viedokli, ja viņiem varbūt precīzi arī koplīgumā nav atrunāts, varbūt, nu, tīri tādas lietas, ka viņi saka, katrs, mēs esam kopā dzīvojam, bet katrs daram, kā mums ienāk prātā. Tāda arī līguma, protams, ir, bet mums vajag vienu. Ja šī te funkcionalitāte ir aktuāla, ja viņa nav aktuāla, tad mēs neliekam nekādu pazīmi, un viss pieejamais apjoms, kas ir tā kā pieejams, izsniegts, viņš ir pieejams visiem šiem te lietotājiem, kas ir šajā sadarbības grupā. Jā, paldies, Valter. Vai ir iespēja mazajam iecirknim, kuram iespējams licences paliek pār, tās pašam atdot citam iecirknim sadarbības līguma ietveros, vai jāzvana galvenajam, tas paņem atpakaļ un iedod citam? Nu, būtībā ir atbilde jau pašās beigās. Jā, jautājumā ir jāzvana atbildīgajam, kurš atkal pārdalīs tās atļaujas uz citiem iecirkņiem. Tā. Par ievainoto tur ir 14 dienas, tad izdziestā. Ja ievainots medījums aiziet uz medību formēm, ar kuru nav koplīguma, varbūt pat cauri kaimiņa platībām, viņi otrā vai trešā dienā nomedī redz ievainojumu, bet noraksta vēlreiz vien vietā norakstītas divi. Jā, Valters šo jau atbildēja, tad būs divi. Tā. Kāda ir precīzi abi ēpasti, gan valsts meža dienesta, gan atbalstam, vai ir telefoni? Alīna, varbūt to arī ātri tos atbalsta ēpastus nosaukt. Te arī čatā es jau abus divus biju, ja jūs paskrolēsiet uz Anu, ja vienīgi vēlāk pievienoties, te vēlreiz viņus iemetīšu. Abi divi, bet arī pašā lietotnē ir sazināties ar mums, tur medņa ēpasts arī ir, nu tā kā no paša medņa var paskatīties, bet šie divi ir ēpasti VMD atbalsts, nu pa tām procesuālām lietām, kas saistītas ar līgumajām, apmaksām, nu kaut kādas tiešām šāda rakstura jautājumas, labāk uzreiz rakstīt uz VMD atbalsta ēpastu, jo mēs esam tehniskie, ja mednis pusi izstrādāt, mēs tāpat šos jautājumus forwardējam VMD pusē. Mums drīzāk tiešām pa pašu mednes lietotni, ja ir kaut kādas neskaidrības vai radušās problēmas, sazināties tad ar mums. Jā, te vēl par rēķiniem. Tur tad valsts meža dienas sagatavos īsas vadlīnijas, kā apmaksāt. Kā ir ar viesmedniekiem no ārvalstīm vai balstoties uz iegādāto atļauju medīt Latvijas Republikā, varēs pievienot kā biedru un norakstīt medījumu. Valter? Jāsaka, kad uz tiem ārvalstu medniekiem, kuriem ir iegādājušies šo te visai sezonai, tad jau ir tādi jau piemēri, mēs esam pievienojuši viņus arī, nu, tā kā mednim, tad es teicu, tai ir konkrēts ārvalstu mednieka atļaujas numurs, ja, lai mēs varētu arī, protams, identifikātors, kā es viņu datu bāzē varu identificēt, mēs pievienojam šo medņa ID, ko atsūta, un tad viņš var arī, kā saka, tad sistēma saprot, ka viņš var patstāvīgi arī darboties un arī, nu, kā saka, norakstīt to, ko viņš ir nomedījis bez kādā, nu, palīdzības cita mednieka no šī medību iecirkņa. Es kaut kādus jautājumus redzēju, jā, pa tiem rēķiniem, tur es saku, nu, jautājums, jā, kā iepriekš šie rēķini visi pieejami mājas lapā, ja paskatās, protams, piekrīt, ka viņi nav varbūt viena un likmes arī ir zināmas, jā, un iepriekš, protams, ka mežniecībā varbūt gāja, maksāja uzreiz ar karti, tas bija vienkāršāk, tad ir aprēķināja, bet tā informācija ir pieejama, vienīgi varbūt viņa nav vienkopus tādā
veidā, nu, medniekiem, tas, ko Gunts teica, bet būtība jau ir tāda, ka mēs vairāk skatāmies uz šo te klientu portālu, kurā visas šīs funkcionalitātes ir iestrādātas un viss tiek apmaksāts tiešsaitē un nav jāpārbauda valsts kasa, bet, nu, kā saka, drošības prasības šādām te portālu darbībām ir svarīgākas nekā, nu, to operatīvu darbību uzsākšanu, tā kā jāaiziet visi drošības testi, lai varētu viņu laist tā kā klientiem pieejamu. Paldies. Vēl joprojām ir jautājums par ievainoto, un tad ja ievainotais ir tad blakus kolektīva vai jālūdz, lai pievieno blakus kolektīva mednī, vai ir pareizi? Nu, šai gadījumā ievainošanas fakts piesaista to licenzi, kur bija fiksēts ievainošanas fakts un to nomedīšanas faktu sūtot, jums mainīsies koordinātas, bet licence jau paliks tā pati. Te jums nav jāprasa, lai jūs pievieno blakus kolektīvā kā biedru, jūs vienkārši norakstīsiet ar to faktisko atrašanas vietu, šo nomedīšanas faktu. Nu, tas, kas visticamāk ir jāsaskaņot, tā pati izsekošana, nu, lai nav kaut kādas konflikti vai neizpratnes, bet licenču norakstīšanai nav jālūs, lai jūs kaut kur pievieno. Jā, paldies, Alīn. Vai mednī būs iespēja atzīmēt, ka medī ar nakts ierīcēm, lai nav jāraksta pārskats, tad var uzreiz atbildēt, ir paredzēts tādu izbūvēt, kad precīzi nemācēšu pateikt, bet līdz nākamā gada beigām noteikti tāda būs. Tad ir priekšlikums, kas attiecas uz iesniegtiem vienamiem un diviem vai vairākiem telefoniem, tad būtu ieteicams, ka varētu ielasīt no valsts meža dienas datubāzes, tai lokālā telefona datubāzē atverot medni vai kaut vai ar atsevišķu pogu sadaļā iesniegtie vienam. Paldies par priekšlikumu, piefiksēsim, bet šobrīd nesolam, ka tādu izbūvēs. Nu jā, un te, ka nākamo jautājumu, te, tas pats jautājums par to telefona atmiņu un paņemtiem datiem, nu, te uzreiz jāsaprot, ka visi, ko mēs liekam iekšā mednī, tas līdzās tad nāk un visi tie pārskati un dati tad ir jāņem arī šajā gadījumā besaistē vai hibrīdais kaut kāds variants jātaisa, ka kaut kādi dati ir tikai tiešsaistes dati. Tā kā, jā. Vai un kur būs pieejams šī pasākuma ieraksts? Ieraksts būs pieejams YouTube kanālos. Parasti to paveic Linda. Varbūt Alīna tev kaut kāds precīzāks komentārs, kā meklēja vienkārši mednis semināri. Un es varbūt arī iemetīšu no linkus iepriekš, bet principā, jā, mēs jūs YouTube kanālā, mēs tad draudzējamies ar par medībām kontu un tad visi tie semināri, kas tiek ierakstīti uzreiz, principā, nākamajā dienā tiek jau reģistrēti YouTube un ir apskatāmi, tad tūlīt nu, visātrāk ir jums YouTube iet uz žurnāls medībām kontu, es te saiti iemetīšu, un tur arī viss saraksts ar tiem sižetiem, nu, skaidrs, ka viņiem pašiem savi sižeti ir gana daudz, bet par mednī tur, nu, vizuāli ir arī tas medņa logo, un visi tie semināri ir atpazīstami ar medni, ka tiešsaistes seminārs pa lietotni mednis, un tā jūs visi tos seminārus varat šajā te kontā atrast. Paldies! Kā rīkoties, ja savainots medījums nokrīt īpašumā bez medību tiesību lietotāja un īpašnieks nav sasniedzams? Kā līdz šim tas bija? Tāpatās fiksēja šajā te meģinas aplikācijā konkrēti, nu, ja es saprotu, iepriekš bijis ievainots, reģistrēts un šeit ir nomedīts, un tad viņi arī fiksē. Nu, mēs jau monitorējam kaut kādi 5% līdz 5% parādās šādi gadījumi, kad nu, nav norādīta, nu, šī te iecirkņā vai ir cits iecirknis nekā tika sākumā tā kā uzsākta šī te darbība. Tā kā
segums apakšā ir cits, bet es saku, tas ir katrs gadījums, ir, ja izsaka kādas pretenzijas, nu, tad ir pamats to vērtēt, bet savādāk, nu, lielākā daļā tas viss ir bijis uz robežu un saprotams, kāpēc tas tā ir bijis. Jā, paldies. Es vienu jautājumu liekam izlaidu par mednes lietošanas instrukcijām. Alīne jau arī atbildēja būtībā. Meža īpašnieku biedrības mājaslapā ir video instrukcijas. Un tā, kad lietotnē varēs redzēt pārtikas veterinārā dienesta izvietotos ACM blakus produktu konteinerus? Būtībā izvietot var šobrīd, tāds lēmums nav pieņemts. Jā, jā, piefiksēsim, un ja tas nebūs no izmaksu viedokļa, daudz iespējams arī pievienosim. Vai ir iespējams pievienot adreses un saites, kur konkrētu informāciju var atrast? To Alīne jau atbildēja. Tā arī bija jautājums par, kā reģistrēt ārzemnieku mednieku medību iecirkni, kas nopircis 10 dienu atļauju, un vai tāda vispār mednieja ir reģistrējumi. Nu, tev, Valter, varbūt tu vari atbildēt. Jautājums par, kā reģistrēt ārzemnieku mednieku medību iecirkni, kas nopircis 10 dienu atļauju. Nu, to nevar reģistrēt, jā, to nevar reģistrēt. Te ir atbildīgs medību tiesību lietotājs par šādu, un tad attiecīgi, ko viņš ir nomedījis, tad ir jānodrošina šī reģistrācija. Tā kā mēs pievienojam šos te, kas ir, nu, cauru visu sezonu, jā, un tad, nu, pagaidām tas ir tāds risinājums, 10 dienu vai mazāk, 1 dienu tur neiet. Jā. Te jautājums, jā, koplīguma ietvaros rādās diskusija, ka viens klubs var norakstīt savas licences otra kluba teritorijā bez pārdalīšanas mednī pievienojoties otram klubam. Teorētiski visas licences izsniegtas uz koplīgumu. Nu, sadarbības līgums kā tāds tiek uztverts kā, nu, tā kā viens kopīgs, nu, veselums, šis te apjoms, un attiecīgi tā jau šī te sadala jau tā absolūta, nu, tā kā iekšējā šī sadarbības grupas ieturos medību tiesību lietotā izvēle. Te ir nu, līdz ar to es teiktu, ka, nu, labi, varbūt organizatoriski vieglāk ir sadalīt, bet tiešām nelielus apjomus vieglāk ir nesadalīt, lai sevi neaprobežotu, bet varētu viņu brīvāk izlietot, jā. Nevis ierobežot, paši sevs ierobežot un pēc tam teikt, ka nevarēja izlietot. Šito jautājumu lasīt. Nē, nu, man te viens jautājums, jā, te Viktors Rebulis, es arī, viņš kluba vadītājs un valde, neredzot kopējo situāciju, nespēja kontrolēt galveno medību saimniecības principu ievērošanu. Bardaks, nu, es teiktu, ka bardaks ir katrai saimniecībai, ja viņi nespēja šo te kontrolēt un skatīties, nu, es teiktu, normāli klubiem nav nekādu problēmu kontrolēt un uzraudzīt šos te medību saimniecības principu ievērošanu savos klubos, es tā atbildētu. Tiek medīts uz robežas blakus kolektīva, ir šauts uz briedi savā kolektīvu platībā, kad tas nokrīt pāri ceļam blakus kolektīvu, nu, tas jau es arī atbildēju šādu jautājumu. Tur, kur viņš ir nokritis, tur arī viņš ir jāfiksē šī gadījumā. Nu, es teicu, mums ļoti daudz tādas situācijas ir redzamas, kad nesakrīt iecirkņa teritorija, nu, ar šo te, kas ir, nu, tā kā piefiksēta, nu, Ja tur visam apakšā ir, ja tiešām visi noticis tā kā ir, nekādu pretenziju, neviens nevar izteikt, ja vienīgi blakus kolektīvi izsaka vai arī kāds īpašnieks izsaka šādās te situācijas. Tā kā. Kas ir? Pa putniem, jā, tie ir, jā, lietotāji. Ūdens putni labi redzēt spārnu no virspuses knābi asti. Nu, jā, nu, tas viss jāietver faktiski asu spārnu no virspuses. Ir nu, jautājums, jā, par šīs te bildes kvalitāti, kā tādas arī ornitologi mums prasīja iepriekšējā sezonā iesniegtās, nu, brīvprātīgi, nu, tā kvalitāte bieži vien šīm bildēm bija, nu, jā, nu, kāda tie lauka apstākļi tādi ir, bet, nu, te faktiski ir, jā,
nu, tā kā bija aprakstīts, tas ir vēlams, nu, kā sanāks, mācīsimies visi, ja, un varbūt uzlabosim šo te informācijas kvalitāti, lai ornitologi viņi varētu izmantot savos monitoringa datos. Kuru? Bebriem. Cik precīzi jānoks nomedzīs bebrs, izmantojot lamatas vai līdzīgi kā ūdens punktu krastā ceļa malā vai vietā, kur nomedīs. Nu, protams, kad bebru arī nevienam prasība nav ūdenī bildēt, jā, apdraudēt sevi un nezinu, savu telefonu, tas pats, kas ūdens putniem krastā, jā, var, un ja mēs arī šeit bija jautājumi par to, kad redzēt uz ceļa nobildēt, ceļš ir ārpus iecirkņā, un attiecīgi tad medību tiesību lietot es saku, nu, es neredzu, kad nav šis te bebrs piereģistrēts. Viņš aiziet šī te mednieka šajā te kontā. Un nav jau tik svarīgi šis te iecirknis vai ārpus iecirkņa. No tādas populācijas uzraudzības ir svarīgi, nu, vieta konkrētā, kur šis dzīvnieks ir tā kā, nu, piefiksēts un nomedīts. Ja? Tā kā nav ūdenī viņš jābildē. Jā, paldies, Valter, bet jāsaka, godīgi, diemžēl, laiks ir beidzies šī semināra uz neatbildētiem jautājumiem, tiks sagatavotas rakstiskas atbildes un arī nopublicētas Valsts meža dienesta mājaslapā. Jā, līdz ar to paziņoju, ka seminārs ir beidzies un uz atlikušajiem jautājumiem tad tiks sagatavotas atbildes. Paldies jums par izturību un klausīšanos un arī par loģiskiem jautājumiem, kas rodas saskaroties ar jaunām lietām. Jā, paldies par dalību un aktīviem jautājumiem. Tad tur rosinu tiešām, ja ir kaut kādas problēmas ar medni, sazināties ar atbalstu, nu, kā saka, necepties savā sulā vai virtuvē šo te, bet tiešām padot ziņu, jo ir arī tā, ka